Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji! Šovakar Aldaris Latvijas basketbola līgā savā starpā tiksies basketbola klubs Saldus, kas šodien ir mājinieki, un basketbola klubs Latvijas Universitāte. Bet pirms spēles sākusies, dosim vārdu komandu galvenajiem treneriem, kā pirmajam basketbola klubs Saldus trenerim Madaram Rogam, nedaudz par šo spēli. Lūdzu! Tātad Saldus galvenais treneris Madaras Roga pirms spēles intervijas starp basketbola klubu Latvijas Universitāte un basketbola Saldus. Pagājuši tikai trīs dienas kopš spēles ar Jūrmalu. Esat atgūšies? Jā, mēs arī īsti arī uz Jūrmalu bijām gatavi. Varbūt vienkārši pēdējā brīdī izkrīt no sastāva divi spēlētāji, bet viņi ir ierindā un mēs esam gatavi cīnīties par uzvaru tikai. Okay, kā plānoja tik galā ar līderiem, teiksim, Mārts Vītolu? Mums viņa brālis, Sānis Vītols, vienkārši. Lai viņš tiek saprači galā. Galā. Jaunāks, jaunajam ir, ko tiekties. Kā pašiem šie tā atšķirība starp LBL 2, kur bijāt pagājušajā gadā čempioni, un šogad Aldaris LBL uzņem jūs viesmīlīgi? Nu, nē, uzņem visi kārtībā. Mēs paši varbūt jā, īsti neesam tam līmenim vēl gatavi. Tomēr nu, ir atšķirība, ir ļoti liela atšķirība. Šeit viss notiek daudz ātrāk, daudz straujāk. Spēle ir pavisam nu, dinamiskāk un daudz gudrāk. Un šeit vairāk nu, strādā arī nianses, pie kurām mēs varbūt vēl īsti neesam gatavi. Bet es arī pirms tam teicu, sezona ir gara. Varbūt neesam uzreiz gatavi tā uzvarēt, bet mēs esam, mēs mācamies un mēs zinām, ka mēs varam. Mēs varam noteikti parādīt labāku sniegumu. Okay, un kā iejuties komandā jaunais lietuviets? Iepriekšējā spēlē jau parādīja, ka varbūt līderis tad jau iet uz labo pusi. Jā, es jau teicu, es uzreiz redzēju, ka viņš atnāca uz pirmo treniņu. Man uzreiz viņš iepatikās un uzreiz teica, ka viņš ir jāņem. Un menedžers nenogulējis, viss vienojās. Un mēs pamazām, es jau arī teicu, viņa spēlē tikai priekšē. Un man patīk viņa ātrums. Un kā cilvēks viņš arī ļoti iekļāvās ļoti labi mūsu komandā. Ļoti labi iekļāvās. Patīk arī viņa humora izjūta un viss. Mums gan ļoti komunikācija, tad viņš angliski, krieviski, viņš kaut ko saprot, kaut ko nē, bet tas nav būtiskākais. Viņš lasa, man nav daudz viņa jārunā. Es viņam pasaku divus vārdus, viņš saprot, ko es no viņa gribu. Miezis Patmalnieks šodien spēlēs? Jā. Veiksmi pirmajā mājas spēlē izdodās. Tas bija Saldus galvenais treneris Madaras Roga, un tagad dosim vārdu arī basketbola klubu Latvijas Universitāte trenera asistentam Gunāram Gailītim. Basketbola klubu Latvijas Universitāte trenera palīdz Gunārs Gailītis. Sveiks, Gunār! Sveiks, Artur! Esat pamatīgi izpētījuši līgas jaunpienācējus? Esam izskatījušies jau pēdējās spēles, bet vairāk koncentrējušies uz savu spēles sakārtošanu, gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Šoreiz būsiet favorīts statusā, kas jums nav ierasti. Esat gatavi arī tam? Nu, diezinu, vai būsim favorīti statusā, par cik mums pēdējie treniņi izvērtās diezgan nepatīkami, jo vairāk spēlētāji ir izsist no ierindas un šodien nebūs. Tā kā es domāju, komandu iespējas ir 50-50 un šodien negribētu uzskatīt, ka mēs esam favorīti. Kā šķiet, kas būs Saldus stiprās puses, ar kurām būs visgrūtāk tik galā un kas būs tās varbūt vājākās puses, ko domājat izmantot savā labā? Nu, par vājākām pusēm droši vien mēs varētu spēles parunāt. Stiprākās puses viņiem ir labs saspēles vadītāji, abi mazie. Tāpatās arī Jānis Līdzīts ir zem groza diezgan liels spēks. Nu, es domāju, pieredzējuši daudz spēlētāju, pieredzējušāk daudz arī nekā mūsējie. Un labu komandu, ja diezgan simpātiski pirmajās spēlēs, radījuši labs sniegumu. Ok, un pēc pārliecinošās sagrāves pār LMT basketbola akadēmiju nāca sāpīgs zaudējums Jelgavai, ko jau bijāt vienreiz šogad uzvarējuši. Bija kaut kas galvās noticies vai fiziski? Es domāju, ka nē. Mēs joprojām esam savas spēles meklējumos, par cik mums ir līderi aizgājuši projām. Un šobrīd jauni līderi vēl nav atzīmējušies, varbūt nedaudz Mārcis Vītols. Un nu, spēle pret Jelgavu bija līdzīga, salūzām vienu brīdi ļāvām viņiem atrauties un pēc tam mēģinājām glābt, bet iedzīvojumās jau lielākos minusos un nu, jā, bija nepatīkama spēle. Tā šķiet kā braļiem veiksies vienam pret otru šodien? Domāju, tas būs principiāls duels, interesanti par kuru no komandām būs trešais brālis, Vītols jā, un vecāk, diezgan viņiem būs smagāk nekā braļiem laukumā. Labi, veiksim spēlē, treneri!
Paldies abiem treneriem. Atgriežamies spēlē, komandas iesildās. Ar jums šodien kopā būšu es, Artūrs Bortovs, un mans kolēģis Toms Marks. Un ko es vietās sveicināt? Es vietās sveicināt cienījumiem basketbola draugu šodien šeit no Saldus. Tātad, kā jau kolēģis minēja, mūsu šodien sagaid ļoti, ļoti aizraujošu cīņu. Jūs ekranos arī komandu sastāvu šai spēlē. Redzam, kad Latvijas universitātei sastāvs nav pilns, jo, diemžēl, trauma dēļ. Komandai nevar tātad palīdzēt vesel divi spēlētāji, gan vesel trīs spēlētāji, gan Mārtiņš Dārģis, gan Rihards Zēbrgs un Visvaldis Bikš, īpaši Mārtiņa Dārģi un Rihards Zēbrgi jūtams trūkums neapšaumā būs ļoti jūtams šodien, neskatoties uz to, kā jau arī pirms spēles minēja Latvijas universitātes komandas galvenais treneris Artūrs Visockis Rubens, komanda šai spēlē gatavojās ļoti kaunieces, bet interesanti ir tas, kad neviens, ne arī otrs komandas treneri neuzskata sevi par favorītiem šajā spēlē, tā kā mūs sagaida ļoti interesanti un aizraujoši bezkompromisa cīņa. Jā, tieši tā, kā Latvijas universitātes galvenais treneris ne, bet trenera asistents minēja, viņi neuzskata sevi par favorītiem, mēs gan nedaudz uzskatām, jo Salda šajā līgā ir jaunpienācā, Jelū jau ir apbružājušies, un tā kā nedaudz nelielu favorītu statusu mēs atvēlam Latvijas universitātei. Nu, protams, spēle pierādīs, un kā jau Toms teica, ir problēmas ar sastāvu Latvijas universitātei, ir vairāki traumētie, tieši tāpēc no savu farm kluba Pārdaugava LU tika izsaukts Kārlis Večens. Šodien redzēsim, vai viņš dosies laukumā vai nedosies, bet, nu, galvenie līderi ir ierindā arī Latvijas universitātei, tāpēc es domāju, ka tā kā Mārts Svītols un Armands Ošiņš, tā kā spēle būs ļoti interesanta. Jā, tieši tā. Šodien mums sagaida īsts brāļu duels, jo katrā galvenā spēlē attiecīgi Mārts Svītols un Mārts Svītols Latvijas universitātei šodien savu viesiem un Sandrs Svītols Saldus komandas spēlētājs. Interesanti, ar divi ir savu komandu līderi, to pierāda gan rezultativitāti vidēji gūtajā punktu spēlē. Mārts arī laukumā pavada visu vairāk minūtes un arī reizē dod visu vairāk rezultatīvus piespēles. Tā kā pietiekam produktīvs sniegums no Mārča Vītola. Tāpat kā arī no brāļa Sandra Vītola Salds. Komandā Salds komandā gan gribētos piezīmēt, ka nav izteikta līdera. Komanda vairāk vai mazāk, tomēr komandā nav izteikta, ka viens līders vairāk spēlētāji spēļņu uzņemties iniciatīvu. Un, kā jau teicu, arī iepriekš Salds komanda arī noteikti būs nopietnas spēks šajā spēlē. Nu, un Saldam ir jāpierāda, ka pagājušā gada Latvijas basketbola līgas otrās divīzijas uzvara kopējā čempionātā un iekļūšana šogad Aldaris Latvijas basketbola līgā nebija nekāda nejaušība. Lielā atšķirība starp abām līgām nav un viņiem ir jāparāda, ka viņi var izcīnīt vairāk kā vienu uzvaru, kura šogad jau bijusi pret Barons kvartāls komandu, tagad gan ir vairāki zaudējumi. Tepat garā mums rekur pienāk Bitīte no basketbola kluba Saldus. Talismans apdāvina mūs ar konfektēm. Paldies, Bitīte, bet mēs pievēršamies spēlē un tūlīt iesnešs arī sviedīs bumbu gaisā un spēle var sākties. Spēle ir sāksies dzeltenajās formās un mājnieks Saldus komandas, zilajās formās un Latvijas universitātes, kur ir Mārts Svītols, kā pirmais izsit bumbu no laukuma. Bumbu, protams, paliek Saldus komanda 21 sekundi viņiem uzbrukumā. Redzam, Saldus komandē Edgars Buicis laukumā 13. Numurs, manuprāt, viens no visīsākiem spēlētājiem Aldarsa Latvijas basketbola līgā, bet nu, pierādīs sevi kā produktīvu spēlētāju ļoti. Kā jau arī ar Artur pirms spēles runājam, ļoti produktīvu spēlē komandas interesēs, gan īpaši šīs piespēles Edgars Buicis izpildījumā ļoti, ļoti efektīvs. Jā, Edgars ir labs spēlētājs, viņš ir ļoti gudrs spēlētājs, viņš labi redz laukumu un viņš arī viens no Saldus līderiem, viņš pats arī ir treneris. Trenē jaunos saldiniekus, jaunedzes līgā piedalās. Pagājuši, kad viņi arī spēlēja fināla turnīrā, bet mums ir atklāts rezultāts. Un Armands Ošiņš realizē divi punktus, izvirzot vadībā Latvijas universitāti ar 2-0. Armands Ošiņš arī vairāk sezonas jau Latvijas universitātes komandā spēlē. Palicis viens no tiem spēlētājiem, kas jau ir no LBL 1 pirms sākumiem Latvijas universitātes komandā. Tikmēr arī Saldus komanda. Arī Saldus komanda gūst ar pirmos divus punktus šajā spēlē. Man šķiet, ka Saldus jau pašā spēles sākumā ar pirmo, ne, bet otro uzbrukumu parāda, kāda būs viņu spēles taktika. Spēlēsim uz grozu apakšu, jo nu, Jānim Līcītim šogad pretinieku būs daudz mazāk, nekā būtu bijuši pagājuši gadu. Piemēram, Kristaps Dārgais vai Harijs Rubenis. Nu, šogad redzam, ka sākuma sastāvā devies jau ir Niks Saknīts, kurš pagājuši gadu varbūt tik bieži nemaz laukumā. Varbūt nedevās ne tikai sākuma sastāvā, bet arī spēles laikā. Tikmēr epizode iepriekš, nu Niks Saknīts visai sažģītā situācijā realizēja
metienu no groza apakšu un atkal Mārcis Vītols dirģē savas komandas uzbrukumu, labi saspēl Latvijas universitātei. Tur ir tāds dīri pozicionāls uzbrukums Latvijas universitātei. Un nav tomēr divu punkti ar sodu, pārķāpums gan ir Saldus komandai. Jānis Līdzīns, viens no neapšaubām, domāju, Artur piekrīts ražanākajiem spēlētājiem šajā spēlē. Pavisam noteikti. Nedaudz, viņš man atgādina Valmieras komandā spēlē, arī citās komandā spēlē Jānis Bambus, varbūt atceries šo arī kolorīto spēlētāju, pietiekam ne tikai garu, bet arī ar visai apveldītām miesas būvu. Un arī šāds, man pratījām viens Jānis Līdzīts Saldus komandā. Un redzam, Saldus ir realizējuši abus sodumetienus. Laboju, nevis Saldus, bet Latvijas universitāte realizē abus sodumetienus. Un jau izrazoties vadībā ar 6-2 un uzbrukums Saldum. Laba piespēle zem groza. Līdzīts mana, bet tomēr izdod ārā. Un Saldus realizē 3 punktu metienu. Šajā gadījumā Krists Pīternieks bija precīzi no tālās distances, samazinot rezultātu starpību līdz minimumam un kārt atkal Latvijas universitātei. Latvijas universitāte atkal mēģina iespēlēt iekšā zem grozu, ko viņi arī veiksmīgi izdara. Bumgam grozā nelido un tā pāries Saldus komanda. Krists Pīternieks ir tas, kurš to ievadīs spēlē no galva līnijas. Protams, Krists Pīternieks komentārs Latvijas basketbolā neparas. Ar savu laiku viss ļoti, ļoti perspektīvs basketbolists. Sāk savu karjeru Ķeizermežā, tālāk arī spēlēja savu vairākās labās Latvijas komandās. Bet nu šogad viņš pievienojies debitantiem LBL, viens debitantiem Saldus komandai. Un kā iepriekš zinām, kamēr galvenais treneris no Saldus bija personiski apsvērumu dēļ, nevarēja vadīt pāris spēles Saldus komandai. Krists Pīternieks bija tieši viņa aizvietotājs un galvenā trenera pienākuma izpildītājs. Un kā pats Krists teica, pēc iepriekš zaudētās spēles viņam esot bijis žēl savu komandas biedru, jo trenerim atgriežoties, zaudējot iepriekšējo spēli, esot bijis kārtrīgs stundu fiziskais treniņš, tīri tikai uz skriešanu, skriešanu un uz skriešanu. Tieši tā, Saldus komanda arī. Nezinu, protams, savu laiku komandā ir kāds profesionāls spēlētājs, bet nu, komanda ar lielu entuziasmu un ar lielu azartu šogad spēlē Latvijas basketbola līgas pirmajā divīzijā un arī bez uzvarām. Saldus šogad nav palicis pārspēts. Vienā no, manuprāt, pirmajā spēlē Banons kvartāls komanda arī. Komanda, kas ir salīdzinoši jauna ar pavisam jaunu sastāvu. Daži spēlētāji tikai no pagājušā gada palikuši Banons kvartāliem, bet tikmēr Mārcis Vītols realizē savu pirmo tālmetienu. Mārcis Vītols realizē savu pirmo tālmetienu un palielina Latvijas universitātes pārsvaru šobrīd līdz ar 4 punktiem. Nu, Mārcis Vītols parāda, ka viņš ir kapteinis, viņu atstāt brīvu nedrīkst. Arī pat, ja viņš nebija kaut pie 3 punktu metienu līnijas, varējām redzēt, viņš pat ir kādu metru vai pusotru no. Bet atstāts brīvs, Mārcis Vītols nepieļauj to, ka viņš būs nerezultīvs, viņš realizē savu 3 punktu metienu un rezultāts jau 9-5 Latvijas universitātes labā. Tikmēr Saldus komandā spēlētāji maina laukumā Jevgeņijs Miščenko, šis te Ukraiņu leģionārs Jevgeņijs Miščenko, kurš pagājušajā sezonā pārstāvēja Liepājas Lavu otro komandu. Bet tagad Jevgeņijs Saldus komandā. Pietiekam produktīvi Jevgeņijs sezonu uzsāca. Pagājušajā gadā varbūt viņam īsti Liepājas pirmajā komandā vieta tā pamata sastāvā neatradās, bet ātri apskatīšos šī gada statistiku, tur jau. Tur viņa rezultāti jau ir krietni labāk. 6 punkts vidē spēlē līdz šim būs Jevgeņijs Miščenko. Protams, Miščenko ir šī ir īstā vieta. Palaboši, nevis Miščenko, bet Miščenko, Ukraiņu centra spēlētājs. Viņam varbūt nav tik viegli izrunāt šo uzvaru, bet šie, es domāju, ir īstā vieta, kur sevi pierādīt. Jo Saldus jauna komanda. Viņam būs daudz iespēju, talants viņam ir, un redzam, ka viņš jau arī būs pirmos 2 punktus uznācams laukumā. Tagad Latvijas universitātei uzbrukums. Ingers Aizpurs tur bija ar bumu, atspēlēja tālāk kolēģi mūsu atzāltiem līnijas. Tomēr metiens Klaustrāziņa izpildījumā nav precīzi. Starp citu, Klaustrāziņa šovasar Latvijas U20 izlasē cīnījās. Un vaši zinām, cik labi cīnījās. Latvijas U20 izlasē cīnīja sudraba medaļas Eiropas čempionātā. Un arī Klaustrāziņa padūta arī pietiekumu savu spēles laiku izpelnījās. Un arī bija Latvijas izlases sastāvdaļa. Un Saldus komandā uz maiņu devies ir Nauris Miezis, iznāca laukumā. Pirms spēles vēl šodien no rīta bija zem jautājumzīmes, vai Nauris spēlēs.
Jo viņš bija guvis iepriekšējā spēlē kādu nelielu traumu, un treneris vēl pa dienu nemācēja pateikt portālam Basket.lv. Redzējis, gatavs ir vai varēs doties laukumā, to izlems vakarā, kā redzam. Nauris ir ierindā un var palīdzēt savai komandai. Iepriekšējo gadu Nauris spēlē Barons kvartāls komandā, nu šogad ir pievienojies jaunpienācējiem un saņem diezgan pienācīgu spēles laiku šeit. Jā, tieši tā, Nauris Miesa pagājušajā gadā bija Barons sastāvā. Nebija varbūt pamats piecinieks spēlētājs, īpaši sezonas otrajā daļā, kad labi zinām savu Baronu ievērojumu pastiprinājās. Bet nu arī savus minūtes Nauris Miesa izpelnījās un šogad pievienojās Saldus komandai. Un pietiekam sekmīgi, ko dar, viņš arī labākais piespēļu atdevējis savā komandā. Un redzējām, cik laba izspēle bija līdz groza apakšai. Eugeniem Minčenko pietrūka tikai bumbu ietrie grozā no augšu, bet Latvijas universitāte to nepieļauj. Un, tautā sakot, aizsūtīja mājās. Bet neko, bet Saldus savā otrajā mēģinājumā tomēr realizēja. Ja nekļūdos, tas bija Nauris Miesas, kurš realizēja divas punktus. Nē, tas bija Dāvis Pabērs. Dāvis Pabērs tieši tā, arī viens no Saldus komandas ilgadējiem spēlētājiem arī pagājuši, kad bija viens no tiem, kas izkaroja ceļu uz Latvijas basketbola līgas ap pirmo divīziju, spēlējot LBL2. Atceramies, ar Saldus komandu pagājušajā sezonā uzvarēja LBL2 turnīrā finālā pārspējot VEF LSPA komandu. Ļoti interesants un aizraujošs duels bija ar Pāni LBL 2 finālā, bet tikmēr laukumā Ingersājs, kurš šobrīd ar Bumbu Gulbenis basketbola skolas auzēkņus atspēlē tālāk Mārcim Vitolam. Ingera aizpurmā mums atsevišķās nedaudz vēlāk, bet šeit noteikuma pārkāpums uzbrukumā fiksēts Mārcim Vitolam. Mārcis Vitols viens no īpaši jāizceļ Mārcis sniegums pagājušajās sezonas izslēgšanas spēlēs, kur viņš ļoti, ļoti sekmīgi cīnījās gan par tā Valmieras komandu, neļaujot Valmieriešiem viegli elpot nevienā no spēlēm, gan arī šogad. Nu, pagājušajā gadā tieši tā Mārcis Vitols bija ceturtais rezultatīvākais savā komandā, uzreizējis Peinera, Dārgā un Rubeņa. Kā zināms, Peiners ir devies uz Mikolajevu, uz klubu, kuru trenē Agris Galvanovskis un Artūrs Štābergs. Dārgais mums spēlē basketbola klubā Valmiera. Un Harijs Rubens ir Barons kvartāls komandas sastāvā un Mārcis Vitols kā ceturtais rezultīvākais šogad ir pirmais rezultīvākais savā komandā un ne tikai rezultīvākais, bet arī rezultīvās piespēlēs labākais Latvijas universitātes komandas sastāvā. Runājot vēl par Mārcis Vitolu, protams, viņš vēl šis gads viņam pēdējais Latvijas universitātē tieši kā studentam augstskolā un droši arī nākošu gadu spieļauk, ka Mārcis Vitolam būs vēl vairāk labi piedāvājumi uzsākt savu profesionālo basketbolistu karjeru. Nu, Mārcis iestāsies maģistros, doktorantūrā. Spēlēt laiku universitātē būs vēl daudz, tā kā Latvijas universitātē vajadzētu mēģināt viņu varbūt pierunāt, ja pats negrib turpināt studijas. Man Ingersājs, kurš tālāk atspēlē ārā uz komandas biedram ir Robertam Jaunozolam. Jaunozols pats nejaudz apmuls. Iespēlē tālāk labi, ja šeit cendās iespēlēt Nikam Saknītim. Saknītis arī lauzās uz priekšu, tomēr tur noteikumu pārkāpums Saldus komandai. Jevgenijs Minčenko nopelna personisko piezīmu un arī uzreiz tiks nomainīts. Jevgenijs tiek nomainīts, viņu vietā laukumā atgriežas Jānis Līcīts, šis ražanais Saldus komandas spēlētājs. Nu, redzam, neliela pauzīte ir jāsašņorē bota, un tiesnes var dot arī atļauju sākt spēli. Mārcis Vitols ievadīs bumu no gala līnijas, 14 sekundes ir uzrukumā Latvijas universitātē. Ingers Aizpurs izmanto Nika Saknīša bloku, bet piespēlē Robertam Jaunozolam, arī debitantam Alderis Latvijas basketbola līgā, tas gan savu 3 punktu metienu nerealizē, un ātrā uzbrukumā devies jau lietuviešu saspēles vadītājs Mindaugas Stašis. Redzēsim, ko izveidos Mindaugas, piespēlē Jānim Līcītim. Jānis Līcīts padod bumbu tālāk, un metiens nav precīzs, un Latvijas universitāte var doties savā uzbrukumā. Minūtes Stašis arī pievienojās Saldus komandai. Vismaz pirmajā spēlēs vēl savu labāko sniegumu nav parādījis, vismaz tā domā komandas galvenais treneris Madars Roga. Bet, nu, protams, ir vēl kur pielikt šim te spēlētēm, kas tieši šobrīd arī ar bumbu, piektais numurs Minūtes Stašis. Saldus komandā cer uz lielāku viņa pienas un vismaz sarkmā. Tikmēr iepriekš epizodē Latvijas universitāte guva vēl divus punktus. Pagaidām sākums ļoti līdzīgs. Arī pietiekam daudz kļūdu savu komandu izpildījumā. Un arī tagad noteikumu pārkāpums aptrot ātro uzbrukumu Kārlim Vecenam.
Kārlis Svečens, jā, viņš ir devies laukumā. Un jau laboju, nē, Kārlis nesaņēma piezīmi. Piezīmi saņēma cits spēlētājs, jo Kārlis Svečens vēl nav devies laukumā. Labi, to mēs noskaidrosim. Noskaidrosim vēlāk. Tagad ir minūtes pārtraukuma pieprasījusi Saldus komanda. Viņiem jau ir piezīme norma. Un jāmet soda metienu būs Latvijas universitātei. Un acīm redzot, Madaras Roga grib pasaukt malā puišu. Sapratis, kā nedaudz savādāk jāspēlē. Bet zini, kas man tom ļoti iepriecina? Iepriecina skatītāju tribīnes, jo ir pilna gan lielā visu tribīnu, gan arī otrā pusē, kur kādreiz spēlējot LBL 2 spēles, vienmēr bija nolaista siena, tagad siena ir pacelta augšā, ir salikti krēsli un papildus tribīnes, un arī tur ir pilns ar cilvēkiem. Ja ņem vērā, kārā ir ļoti, ļoti liels lietus, ļoti nepatīkams laiks, cilvēkiem tas nav traucējis, un es domāju, ka daudzi, kas vēl varbūt dēļ šī lietas nav atnākuši, bet nu, uz vietas ir ļoti patīkams skats un cepara nos gan saldu un gan saldus līdzitējiem. Es domāju, es tev tikai vienīgi piekrist par šo. Tevis tikko kā teikt, to tiešām patīkam atrasties šajā Kurzemes pilsētā. Patīkam, kad ir vēl viena vieta uz Latvijas kartas, kur ir augstākā līmeņa basketbola komanda. Es domāju, Alders Latvijas basketbola līgas komanda, un tas, protams, ir ļoti, ļoti pozitīvi. Tikmēr Latvijas universitāte uz sonatienu līnijas Armands Ošiņš stājās uz sonatienu līnijas. Jā, Armands Ošiņš viens no Latvijas universitātes šobrīdējiem arī līderiem. Iepriekšējā spēlē, kur gan Latvijas universitātes zaudēja Jelgavai ar 79-91. Armands Ošiņš bija rezultatīvākais ar 24 punktiem, pievienojot arī 4 atlaikušās bumbas. Kaut gan jāsaka, viņam bija arī 5 kļūdes spēlē. Ar Roberts Jaunozols labi pacīnījās par atlaikušo bumbu, noturot to spēlē Latvijas universitātē pēc neveiksmīga soda metiena, bet šoreiz gan kārtīgi ar savu augumu un arī masas pārsvaru nodemonstrēja Jānis Līcīts, un atkal Saldus komanda var veidot savu uzbrukumu. Edgars Buķis bija tur ar bumbu, centās iespēlēt Stašim, bet tur noteikumi pārkāpums. Nu, šī spēle turpina mūs lutināt. Saldus ir uzlaiduši atpakaļ laukumā savu sāspēles vadītāju Edgaru Buķi, un redzam, ka Buķis spēlē tieši pret Vītovu. Abi divi ļoti tādi kolorīti spēlētāji, abi divi ir ļoti tehniski spēlētāji. Nu, un prieks skatīties, kā viņi viens pret otru cīnās uzbrukumā un aizsardzībā. Tā kā pievēršie cilvēki mīļie uzmanību, tieši varbūt arī šim duetam būs interesanti savstarpējā cīņa. Tāpienas Saldus komandai labi viņi spēlē šo epizodu un Jūris Patvalnieks gurielzē tāmetiem. Tagad gan Latvijas universitātes reizes, gan atgūstā vadība Ingars aizkurs izpildā precīzi pulstālo metienu un Latvijas universitātei pusotru minūtu pirms satraģis beigām plus 2. Tā redzam arī Jūris Patvalnieks devies laukumā, par kuru arī pirms spēles bija liela jautājuma zīme, vai viņš varēs spēlē, bet nu, visi kārtībā un Jūris ir laukumā. Bet Saldus tikmēr izlīdzina rezultātu starpību, izlīdzina pašu rezultātu un ir 14-14. Tiešām līdzīgs sākums vismaz pirmajā ceturtdaļā. Domājams, ka tā durētu būt arī visa spēle. Izdodās tomēr Saldus komandai, ja Buķim pārtvert bumbu, iespēlē labi iekšā zem grozu un veiksmīgs dāsa pabērs. Veiksmīgi nospēlē šajā epizodē un noslēdz uzbrukumu. Dzirdam, kā tribīnes dzen uz Saldus priekšu. Saldus izvirzās ar 2 punktiem vadībā un tribīnes burtiski eksplodē. Bet tā ir tikai pirmā ceturtdaļa šajā spēlē. Atlikuši vēl 40 sekundes. Varam iedomāties, kas sagaida spēles beigās šajā sporta zālē. Jā, līdzīgi atbalsts tiešām ir visai liels. Īpaši ņemot vērā, kad Saldus ir debitants. Tradīcijas vēl tikai tiek veidots. Bet Armands Ošiņš realizē ar metienu no groza apakšu un atkal panāk izlīdzinājumu spēlē 16-16. Pēdējā sekundes pēdējais uzbrukums Saldus komandai pirmajā ceturtdaļā. Bet labi, Latvijas universitāte šajā epizodē nospēlēja aizsardzībā atgūstā bumbu un atkal komanda Robert Jaunozols jūcēpus tieši tā. Prasa piezīme, saku, man bija sitiens par rokām, bet mēs visi redzējām, ka
viens solis pa daudz, bija jau nedaudz pirms, varbūt tā sitiena par rokām, un tiesnes ir fiksējis nostaigādu, un bumba pēdējās 2,5 sekundēs pienāk Saldus komandai. Redzēsim, ko Saldus komanda būs izdomājuši, kā viņi izspēlēs savas 2,5 sekundes. Tālu piespēlu pār visam laukumam, Jānis Līcīdim un Jānis Līcīdis nerealizē metienu no groza apakšas pēc Latvijas universitātes spēlētājs ar 10. Numuru. Šajā gadījumā Pedris Reķis nopelna piezīmi un Jānim Līcīdim būs divi soda metieni, kad palikus pirmajā ceturtdaļā vēl viena sekunde. Kā viss ticamāk, protams, skatīsimies, kā veiksies soda metienos ar Jānim Līcīdim, bet no Saldus komandai labas iespējas noslēgt pirmā ceturtdaļa vadībā. Pirmais sodiņš gan nav precīzi Jānim Līcīdim. Bet otrais sprinta grozā plus viens šobrīd Saldus komandai. Ir vēl metiens Latvijas universitātē, tomēr tas nav precīzs. Un 17-16 Saldus komanda vadībā pēc pirmās sadaļas būsim atpakaļ pēc neilga brīža. Jaunais Aldera luksus. Alus ar pārliecību. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Skoda. Simply clever. Saldus Sportinamā, kur tūlīt sāksies otrā ceturtdaļa Aldaris Latvijas basketbolīgā starp basketbola klubu Saldus un basketbola klubu Latvijas universitāte. Jā, komandas atgriežās savu laukumā nedaudz vēl panalizējot pirmo ceturtdaļu. Pietiekam daudz gan kļūtas, arī varbūt rezultivitāte nav pati augstākā. Tomēr visai interesants un sīvs, pats galvenais sīvu cīņu mūs šodien. Es domāju, kad arī sagaidīs atlikušajās trijās ceturtdaļās Saldus komandai Dāvis Pabērs. 6 punktus guvis pirmajās 10 minūtēs, tikmēr Latvijas universitātei Armanda Mošņam 5 ap punkti. Un fantastisku piespēli, ne, bet partner bumbu. Jānis Līcīdis, centra spēlētājs, dodās ātrajā uzbrukumā un realizē divus punktus ar sodu. Un Mārts Svītols tika atbruņots jau pie centra. Un Līcīdis neapjuka, nemeklēja mazo spēlētāju, kam apdod, pats driblē, pats devās līdz galam, pats gūt divus punktus. Un pašam ir iespēja gūt arī trešo punktu. Jānis Līcīdis pēdējos ar 4 punktus šajā spēlē ir gūts un turpina palielināt Saldus komandas pārsvaru. Šobrīd tas ir 4 punkti un arī pašām Līcītim un visai sekmīgs ar spēles sākums jau 8 gūti punkti. Nu, tas bija tas, ko arī prognozēja Basket LV pirms spēles, par to, ka vislielākās problēmas Latvijas universitātei būs zem groza, kuras sagādās Jānis Līcīts un visticamāk arī Jevgeni Mečenko, bet nu, šobrīd redzam, ka Jānis Līcīts tiešām savu darbiņu labi padara. Edgars Buļs saslavējām viņus pirms spēles par viņa fantastiskajām piespēlēm. Šoreiz piespēle gan nedaudz neprecīza. Un Latvijas universitāte jau ātri devusies pāri. Ingars Aizpurs izspēlē ar Armanam Mošņam. Niks Saknīts bumbu nesaņem. Un atkal labi nostrādā aizsardzībā Jānis Līcīdis. Izsitot bumbu autā. Un vairs tikai 14 sekundes. Nu, kaut gan veselas 14 sekundes Latvijas universitātes komandai. Tieši tā. Redzam Saldus komandā arī laukumā nāca Sandrs Vītols. Redzēsim, kā viņam veiksies šajā spēlē, kā jau minēja iepriekš. Viņš ir komandas rezultatīvākais spēlētājs vidēji spēlē.
un vairāk nekā 9 punkti tiek gūti, bet dramatisks uzbrukums Saldas komandai un veiksmīgs noslēgums. Krists Pīternieks gūst ievakstu bumbu grozā un turpina palielināt Saldas komandas pārsvaru. Nu, 6 punkti Saldas komandai. Vairāk nekā Latvijas universitātei, tas ir lielākais pārsvars Saldus komandai šodien. Man šķiet, ka arī lielākais pārsvars visā spēlē un neizdodās izglābt bumbu Ingaram Aizpuram. Bet, acīm redzot, jā, bumba paliek Saldus komandai un Krists Pīternieks varēs ievadīt to spēlē. Bet izskatās, ka minūtes pārtraukumu ir pieprasījuši Latvijas universitātes treneri. Protams, spēle iesākās viņiem par labu, likās, ka nu jau aizies pareizās sliedēs, bet Saldus sapratuši savus spēcīgākos ieročus un ir izvirzījušies vadībā ar 22-16. Jā, pagaidām Latvijas universitātē nedaudz pieklibo spēle, diezgan arī vairākas kļūdas, arī varbūt komandas līderi arī vēl nav iespēlējušies. Mārcim Vitalam gan ir, jā, viens realizēts tālmetiens, 3 punkti arī Arnvāda Mošiņam, 5, varbūt 2 no potenciālajiem cilvēkiem, spēlētājiem, kuriem vajadzētu šo te spēli balstīt, īpaši brīžos, ja tā neiet, bet nu, pagaidām Saldus komandai. Galvenokārt, pateicoties labai spēlē arī zem grozi, kur Jānis Līcīts ļoti labi saimnieko. Arī gan pirmā ceturtdaļas sākumā, gan otrās pirmās ceturtdaļas beigās, gan otrās ceturtdaļas sākumā Jānis Līcīts guva vairākus punktus un tādējādi palielināja savus Saldus komandas pārsvaru. Nu, kā zināms, abām šīm komandām stiprākā puse ir komandas spēle. To lieliski pierāda šobrīd Saldus komanda, kurām jau ir 5 rezultatīvas piespēles uz visu komandu, 3 ir Edgaram Buķim, bet Latvijas universitātei šobrīd nav ne vienas rezultatīvas piespēles, vairāk mēģina individuāli apspēlēt, tas šobrīd tik labi neizdodas un varbūt, ka daļai arī šie 6 punkti vadībā Saldum ir pateicoties tam, ka viņi vairāk izmanto šo komandas spēli. Mērķis Sandrs Vītols saspēles vadītāju pozīcijā šobrīd. Tas, ka diezgan daudz viņam dod spēlēt ar bumbu, Sandrim Vītolam, varbūt iepriekš, ko viņš spēlē vēl Latvijas universitātes sastāvā, tik daudz viņa pie bumbas netika. Vairāk bija tagad spēku uzbrucēja pozīcijās, bet šodien diezgan daudz viņš arī nekatrējās spēlēt kā saspēles un vadītājs. Sandrs varbūt grib pierādīt, ka viņiem ģimenē ir vairāk kā viens labs saspēles vadītājs. Un viņš saka, mammu, tēti, brāli, ies par ko šodien ir brālis, kā jau treneris Gunārs Gailīts jautāja, par ko būs brālis, jo, kā zināms, brālis Artūrs ir trešais no brāļiem. Viņam šobrīd jāatbalsta vienu vai otru komandu. Nu, interesanti būtu noskaidrot, par kuru komandu tad ir viņš šodien. Tikmēr nav precīzi Sandra Vito tālmetiens. Sauc jau basketbola karjeru. Sandrs sāca Salojā, vēlāk turpināja Valmieras bērnu sporta skolā, bet, nu, kā zināms, kopā ar Latvijas universitāti arī Sandrs, tāpat kā viņa brāls un Mārcis, izcīnīja 4. Vietu Latvijas basketbola līgā, kas bija ļoti liels pārsteigums, tas gan bija pirms ne iepriekšējā, bet vēl respektīvi pirms divām sezonām, tā kā arī pietiekami zīmīgs ieraksts abrāļu CV. Un tikmēr, kamēr mēs runājam, Ingars Aizpurs realizē 3 punktu medienu, samazinot rezultātu starpību līdz minimumam. Šobrīd vairs tikai plus 1 Saldus komandai, bet jāsaka arī, ka kas notiek laukumā, izskatās, ka Roberts Jaunozols ir guvis kādu potītas traumu un tiek nomainīts un laukumā dodās pirmo reizi Jānis Eiduks. Runājot par Robertu Jaunozolu, ja iepriekšējos gadus mēs bijām pieredināti, ka Kristaps Dārgais ir tas, kas mūs priecē ar tādu atlētisku un fizisku un augstiem lēcieniem bagātu basketbolu, tad Dārgajam dodoties prom, Latvijas universitāte ir sadarbojās ar Robertu Jaunozolu, kurš arī zināms, kā ļoti augsts lēcējs, un esmu redzējis viņu arī dažādos slamdanku konkursos, un var teikt, ka Latvijas universitāte šo lomu par dankotāju un atlētisko spēlētāju ir iedevuši Robertam Jaunozolam. Jā, tieši tā. Starp citu, Kristaps savu dārgai, savu Valmieru sastāvā arī ar katru spēli jūtās arvien labāk, ar katru spēli arvien iejūtās komandas saspēlē. Arī komandas ķīmija, protams, uzlabojās vairāk jauni spēlētāji tieši basketbola klubu Valmieru sastāvā. Nav vairs ne Artjoma Buķankova, ne Pāvela Veselova, tāpat vēl vairāk spēlētāji nomainījušies viņu vietā. Viņa vietā Elvim Solītims tiek dodas daudz lielākas spēles laiks, tāpat, kā jau teica Kristaps Dārgais, šis atlētiskais spēlētājs ļoti labi arī vakardien nocīnījās pret Igaunijas komandu
Rapu pret Rapus komandu. Baltijas basketbolīgas spēlē Kristaps Dārgais daudz bumbas viņš savāca uzbrukumā. Protams, varbūt ne kadrā spēlē, varbūt tik rezultatīvs kā pašam gribētos un kā treneri vēlas, bet nu, arī savs, ar savām funkcijām pietiekam veiksmīgi tiek galā Kristaps Dārgais. Nu redzam, Mārtis Vītols izmanto Nika Saknīša aizsegu. Nika Saknīca tā vietā, lai ir rautos pikenrolā zem groza. Izskrien ārā uz 3 punktu metienu līnijas, saņem rezultatīvu piespēli un precīz 3 punktu metiens un 2 punktu vadībā jau šobrīd Latvijas universitāte. Un zem groza mums ir pārkāpums un pārkāpums, acīm redzot, ir Nikam Saknītim un uzbrukums paliek Saldus komandai 17 sekundes. Arturam Visockim un Rubenim bija, protams, daudz ko teikt minūtes pārtraukumā saviem padotajiem. Bet izskatās, ka viņi to ņēmuši vērā. Tikmēr Jānis Līcīts turpina būt rezultatīvs, gūst kārtējos savus punktus, jau 10 punkti Jāņa Līcīša kontā. No komandas 24 pietiekam produktīvs sniegums šim garējam saldniekam. Un Niks Saknītis izmēģina vēlreiz. Sajustams, ka metiens ir aizgājis, vien trīnieku jau viņš ir realizējis. Pašam šķita varbūt, ka iemetīs vēl vien, bet kāpēc nemest, ja ir brīvs metiens, nostājās uz 3 punktu metienu līnijas, sagatavojās un met pa grozi. Nu, šoreiz neizdevās, bet pie tā jau, protams, viņš neapstāsies. Bet tagad Saldus komanda uzbrukumā. Metiens atliecienā, tas nav precīzs, kam bumba paliek. Bumba Latvijas universitātē, runājot par Jānu Līcīti, jā, viņš ir vietējās skolas Saldus audzēknis. Pa lielam skatoties Saldus sastāvu, protams, ir te no Lietuvas štašis, ir Minčenko no Ukrainas, ir spēlētāji arī no Ventspils, no Rīgas, bet lielāko daļu spēlētāji ir vietēji Saldus izaudzinātie spēlētāji, un tāpēc arī skatītāji droši vien ir tik daudz un pilnas tribīnas un liela aktivitāte. Protams, ir grūti nokompletēt Latvijas basketbola līgas pirmajai, ja Baldars Latvijas basketbola līgai. Konkrēts beigas sastāv tikai ar savas pilsētas basketbolistiem. To arī cenšos pielietot Valmieras komandu, kur arī šobrīd nav neviena leģionāra. Pamatā viss ir tieši vai no Valmieras vai Vidzemes basketbola skolas audzēkļi, bet arī Saldus to cenšās. Un ar to mēs varam viņus tikai apsveikt, bet tikmēr Latvijas universitāte gūst. Armands Ošiņš veiksmīgi nospēlējam grozi, gūst divus punktus savai komandai. Un atkal plus 2 basketbola klubam Latvijas universitāte. Košiņu lieliski atrada Mārts Svītols. Redzēdams, Košiņš ir ieskrējies, palaida bumbu uz vietu, nevis uz spēlētāju. Košiņš ieskrējies zem kos, noķēra bumbu, nedaudz pamānīja un realizēja metienu apakšu. Kā mēs minējām, otrā sadaļas sākumā Latvijas universitātei nav neviens rezultatīvs piespēles. Tagad īsā laikā jau Mārts Svītols ir divas rezultatīvas piespēles atdevis. Tā kā droši vien ir sadzirdējis, varbūt mūs te malā runājot, un saprats, ka vairākas komandas jāspēlē. Pusē otrā ceturdaļa. Juris Patmalnieks jau realizējis divus tālmetienus šajā spēlē. Stop citībā runājot vēl nedaudz pa Juri Patmalnieku, viņa basketbola karjera pietiekam gara bijusi. Viņa atceras viņu jau no Skonto laikiem, kad viņš jau bija pie Valda Valtera, pēc tam tālāk arī VF sākotnējā projektā, kur arī Valters bija komandas treneris. Bet nu, tagad Juris, tātad, kā jau minēja, pārstāv Saldus komandu. Grūts spriest, viņš pats ir dzimis saldinieks, vai šobrīd atmeties uz dzīvi Saldu, bet jebkurā gadījumā arī pārstāv šo komandu. Mārķis Svītols atspēlē tālāk uz tām tienu līniju. Un Pēters Reits gūst divus punktus. Un rezultāts ir plus 2 Latvijas universitātei, 29-27, bet to mēs tev gribu pajautāt. Vai tu savā Olibet sports bāras fantazī spēlē esi ielicis kādu spēlētāju no Saldus vai no Latvijas universitātes? Es varu atzīties, man no Latvijas universitātes ir gan Ošiņš, gan Vītols. No Saldus man ir Pabērs un arī Vītols, tā kā šai spēlē jūtu pastiprināt līdzi, jo es gribu Olibet fantazī spēlē. Es noteikti arī atbalstu šādas aktivitātes, protams, arī man ir savu favorītu šajā spēlē. Un vispār tieši šo komandu sastāvā neapšaubām Saldus komandā. Tas ir Kristis Pitanieks, manuprāt, spēlētājs ar viskaļāko vārdu. Tā kā šī te spēle, ko piedāvā basket LV, Latvijas basketbola savienība, tiešām ļoti, ļoti atbalstām un aicinu piedalīties tajā ikvienu. Un jūs cienījami skatītāji, ja vēl nesat to izdarījuši, tad atcerieties katru mēnesi, jūs varat iet mājaslapā basketvoice.com,
izveidot savu komandu un katru mēnesi Latvijas Aldaris Latvijas basketbola līga apbalvos labākos tos, kuri nokompletējuši labākās komandas noteikumus, jūs droši vien turpat arī varat izlasīt uz vietas. Tikmēr Pēters Reits realizē tām Latvijas universitātei un atkal plus viens studentiem. Bet tagad jācīnās viņam aizsardzībā, jo Salds komanda tomēr izdodās izlavierēt un Edgars Buļķis gūsta divus punktus no groza apakš. Šis te mazāk nekā 180 cm garais spēlētājs. Un piespēš kļūdīties arī Mārts Vītola. Labas epizodes Edgaram Buļķim abos savu laukumu galvās, tāpēc citā arī Edgars Buļķis savas karjeras laikā. Nezinu, vai mēs par to runājam, bet arī viņš ir spēlējis savu VF komandā, tieši pie VF atjaunošanas, kur komandu komplektēja Valds Valters. Arī Edgaram Buļķim bija vieta šajā te sastāvā. Tagad pietiekoši augumā maziņš, bet tajā par tā laikā ļoti gudrs, ļoti spēlētājs, kurš ļoti labs. Izprot spēli un arī iedodīs tajā brīdī to piespēli. Nu jā, Buļķis startēja arī VF Rīgas sastāvā, mēģināja tik. Pēc tam viņš pārdevās uz Ventspils augstskolu, tur viņš kādu brīdi pastudēja un paspēlēja. Nu, ir atgriezies savās dzimtajās mājās un redzam, ka vienu uzvaru viņš jau ir savai komandai palīdzējis izcīnīt. Nu, un šobrīd komanda dodās pēc otras uzvaras. Un komandas spēles rezultāts gan mainās ik pa pāris uzbrukumiem, un šobrīd vadība atkal ir Saldus ar 31-30. Labi, tur centās gar galu līniju lausties uz iekšu, bet noteikuma pārkāpums Saldus komandai. Un noteikuma pārkāpums tika izpildīts pret Kārli Večenu, kurš ir debitējis Aldaris Latvijas basketbola līgā, kā jau minēju, ir izsaukts no Farm kluba Pārdaugava LU, sakarā ar dažādām traumām, un redzam, ka pirmo produktivitāti viņš jau dod, nopelnot pret sevi personīgo piezīmi, bet es esmu redzējis Kārli spēlējumu Latvijas basketbola līgas otrajā divīzijā, un mani pārsteidz viņa ļoti, ļoti spēcīgā fiziskā puse, kad viņš ar ļoti ātru skrējienu, un redzam arī Kārlis šobrīd realizē 2 punktu metienu, tikko devies laukumā, jau iemet pustālo metienu, un tiešām Kārlis ir ļoti fiziski atlētisks un ātris spēlētājs, novēlēsim viņam veiksmi iekļauties sastāvā un turpināt nostiprināties. Tikmērā laukuma otrā galā Salds komanda atkal liek uzgalvēt sanākušajiem skatītājiem, realizē viņu metienu no groza apakšu un atkal izvirzās vadībā, tur strīdīga situācija, bet bumba pumba paliek Latvijas universitātes īpašumā, un tieši Kārlis Vecens arī ievadīs to no gala līnijas. Mazāk, nedaudz vairāk kā 2 minūtes atlicisko spēlēt vēl mums pirmajā puslaikā, jo projām rezultāts ļoti, ļoti līdzīgs. Un, nu, man būtu jāliek līdzmes, tad nu, noteikti vēl būtu ļoti, ļoti grūti to izdarīt, ja badot kādai komandai par labu. Šeit labi, atkal labi epizode agresīviem Kārlim Vecenam. Večenam atvainojos. Kārlim Večenam, šim te jaunajam un talentīgajam spēlētājiem. Nu, redzam, Večens arī stāsies izpildīt soda metienus. Viņš ar savu agresivitāti un ar savu cīņas sparu ir izpelnījies ne tikai pirmo piezīmi iznākot laukumā pret sevi, bet nu jau arī piezīmi, kas dod iespēju mest divus soda metienus. Pirmais gan nav precīzs, varam arī saprast jauno spēlētāju. Varbūt nedaudz uztraukums, liels troksnis tribīnēs nākot no Latvijas basketbola līgas otrās divīzijas spēles, uzreiz uz Aldaris Latvijas basketbola līgu, nostāties uz soda metienu līnijas. Nav tas vieglākais darbiņš, bet kā es to izdaru, un jau pa visu laukumu sāk sekt Edgara Buļķi, viņš gan to nepieļauj, piespēlēja savam lietuviešu komandas biedram, tas izmēģina pustālo metienu, tas nav precīzs, un Kārlis Svečens izcīnā ātro bumbu vedot Latvijas universitāti uzbrukumā. Atkal Večens ar bumbu tālāk iespēlēja labā pozīcijā bija. Iespēja turpināt uzbrukumu, tomēr izšķīrās par metienu Pēters Reits, bet tas nav precīzs. Labi, atkal studenti nocīnās aizsardzībā, neizdevās Salds komandai gūt punktus no groza apakšu, un jau atkal Večens iesāka uzbrukumu, bet tālāk komandas biedri turpina uzbrukumu Latvijas universitātei. Pustālais metiens, tas šoreiz nav precīzs. Nika Saknīša izpildījuma, arī Nika Saknīša viens no tiem spēlētājiem, kas jau
arī viens no tiem spēlētājiem, kas Latvijas universitātes sastāvā izcīnīja 4. vietu. 4. vietu Aldersā Latvijas basketbola līgā pirms divām sezonām. Tā kā pietiekamo atbeku tur, un laukumu otrā galā neizdodas. Neizdodas tomēr bumbu grozā trāpīt Jānim Līcītim. Neizdodas tikt pie kārtējā punkta izmanto. Viņš savu augumu un savu masu, savu pārsvaru studentu. Latvijas universitātes studentu varbūt nav. Masās un arī garumā tika rāžana kā Jānis Līcīts, un Jānis saka arī uz sodmetienu līnijas. Nu, palikuši spēlēt otrajā ceturtdaļā, ja pirmajā puslaikā ir 52,5 sekundes. Rezultāts uz tablo ir Nations 33-33, un Jānim Līcītim divi sodmetieni, būs vēl pāris uzbrukumi katrai komandai. Un Jānis Līcīts neizmanto iespēju izvirzīt kārtējo reizvadībā Saldus komanda, un es domāju, ka puslaika pārtraukumā noķersim tieši Jāni Līcīti, uzdosim viņam pāris jautājumus par spēli, par ieiešanos Aldaris Latvijas basketbola līgā, bet tas ir pēc mazākā 50 sekundēm tagad uzbrukumā Latvijas universitāte. Jā, Latvijas universitāte šobrīd ar bumbu centīsies izveidot savu uzbrukumu, šobrīd 3 trīnieku uz 4 trīnieku uz rezultātu tablo 33-33. Komandas arī pamazām kļūst ar vien rezultatīvāks, tikmēr Klaus Strazdiņš. Latvijas U20 izlases spēlētājs gūst divus punktus Latvijas universitātei un atkal izvirz vadībā savu komandu. 20 sekundes vēl jāspēlē pirmajā puslaikā. Redzēsim, vai Saldus komanda izspēlēs līdz galam. Labi, tomēr labā situācijā nonāk. Cenšās vēl iebakstīt saldinieku bumbu grozā, bet pēdējās sekundes, 2 sekundes, 1 un pēdējais metiens nav precīzs. Pēc neilga brīža tad. Pēc neilga brīža mans kolēģis Artūrs sarunāsies ar Saldus komandas rezultīvāko spēlētāju Jāni Līcīti. Tiešām produktīvs sniegums šim te garajam Saldus spēlētājiem. Labi viņš šodien spēlēja, labi cīnījās. Un šeit būs arī viņam pāris vārdi, ko pateikt skatītājiem. Un uzmanību Jānim Līcītim. Puslaikā esam noķēruši basketbola klubu Saldus, vienu no līderiem Jāni Līcīti. Varbūt nedaudz pāris vārdos par spēli. Diezgan līdzīga spēle pirmajā puslaikā. Varbūt pretiniekiem nedaudz labāk veicās metienos. Mēs likākal spēlējam spēku spēli uz apakšu, varbūt vairāk. Es domāju, ka vairāk vai mazāk visu izšķirsies 3. 4. ceturtdaļā. Redzēsim. Ja viņi metīs tāpatās, mums būs grūti. Kā vispār jūties zem groza pret Latvijas universitāti šajā spēlē? Izstāsts, ka tu dominē pārliecinoši. Nu, nav tāds kārtīgs smagsvars pretī. Tomēr esmu smagāks pa viņiem un viegli spēlēt. Tie komentētāji jau nedaudz tevi salīdzināja, ka tu eji ceļā uz Jāņa Bambjas fiziskajiem spēka apmēriem. Vai, tā, ja, vai Jānis būtu vislabākais pretinieks tagad zem groza? Es domāju, līdz Jānim man vēl tālu un nav arī mans favorīts, uz ko tiekties. Ok, kāda ir atšķirība starp Latvijas basketbola līgas 2. divīziju un Aldaris Latvijas basketbola līgu? Ļoti liela. Cita ātruma, cita precizitāte. Taktika savādāk. Jāspēlē daudz gudrāk. Pilnīgi cits basketbols. Ok, sveiks otrajā puslaikā. Thank you.
jaunais Aldara Luksus. Alus ar pārliecību. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Škoda. Simply clever.
Aldara Luksus. Alus ar pārliecību. Ko tad pavisam drīz atlicis līdz otrā puslaika sākumam, līdz trešās ceturtdaļas sākumam. Labas komandas vēl saņem pēdējos norādījumus no galvenajiem treneriem, no treneru palīgiem.
nedaudz panalsēja, jo tā pirmo puslaiku, jāsaka, kad veiksmīgi Saldus komandai izdodās turēties līdz Latvijas universitātei, viens no tiem iemesliem, protams, ir aprecīzē tālumdienāts, ir mēs gan Jūras Patmalnieks realizē divas tālumdienas, bet no īpaši gribas uzteikt arī Jaini Līcīšu spēles zem groza. Labi, Jānis cīnījās šodien, arī viņš tā sāks otro puslaiku, arī viņš ar 25. numuru, Jānis Līcīts, Ražans, pietiekam Ražans spēlētājs. Un noteikti būs viens no Saldus komandas lielākiem vilcējspēkiem Latvijas universitātē nav izteikti līderi, 7 punktus pagaidām gūs Armands Ošiņš. Jā, un kā arī spēles informātors uzsvēra, 5 rezultatīvas piespēles Edgaram Buļķim jau šajā spēlē, tas bija tas, ko mēs spēles sākumā runājām, bet spēle ir atsākusies ar Saldus komandas uzbrukumu, Saldum arī mīnus 2 rezultātā, Latvijas universitāte gandrīz pārtverbumu, tas neizdodās uzreiz, bet pēc tam gan bumba ir pārtvert, un jau Latvijas universitāte dodās savā uzbrukumā, Niks Saknītis liek aizsegu saņem piespēli, bet tomēr bumba pazaudē izmetu autā, un atkal uzbrukums būs basketbola klubam Saldus. Labas komandas apmainījušas ar neveiksmīgiem uzbrukumiem, labi, arī nospēlē gan aizsardzībā, kā viena tā otra komanda, šeit iepriekšējā epizodē Jānim Līcītim izsist bumbu, tagad jau arī Latvijas universitātē pieļauj kļūdu, un mājniekiem uzbrukums skatītāji atbalsta Saldus. Tiešām patīkama atmosfēra, varbūt var pastāstīt nedaudz vairāk par dažādiem pasākumiem, kas šeit notiek halē. Jā, biju nedaudz devies pasteigāties pa halu, pavērot, kā notiek basketbola kluba Saldus mājas spēles. Organizatori ir augstākajā līmenī, tādā ziņā Saldus ir viennozīmīgi gatavi Aldaris Latvijas basketbola līgai, jo ārā tirgoja gan klubas suvenīrus, gan bērniem bija dažādas izklaides, tur bumbiņu vajadzēja trāpīt caurumiņā pa visādām sponsoru veidotām šķēršļiem, un tas tā interesanti bērniem, un puslaikā šeit arī notika pārtraukumā sacensība, kurā metot metienus bija iespēja kādam laimēt, un viena meitene arī laimēja DVD disku ar Sapņu komanda 1935 filmu, tā kā redzam, ka Saldus pie daudz kā piedomā, un kamēr nav sākusies ar jauno gadu jaunā akcija, kur varēs laimēt Škoda automašīnu, kas notiks jau 4. Gadu pēc kārtas, tikmēr Saldus saviem skatītājiem sagādā dažādus konkursus ar balviņām. Jānis Līcīts izcēlās tikko ar vēl diviem punktiem no groza apakšas. Viņa kontā jau 14 punkti. Labs radītājs krietni ir savu vidējā radītāju šodien Jānis Līcīts spēlē. Viņam ir iespējas, kā arī viņš puslaika intervijā teica, viņam ir iespējas spēlēt zem grozi. Jo nu nav viņam tādi īsti pretspēlētāji vismaz garumā un arī masas ziņā. Jānis Līcīts stabili un droši cīnās. Tikmēr Saldus komanda jau iegūst 5 punktu pārsvaru un Latvijas universitātes treneris spiests pieprasīt minūtes pārtraukumu. Kā zinām, otrajā puslaikā katrai komandai pienākās 3 minūtes pārtraukumu. Treneriem ir jābūt ļoti uzmanīgiem šos minūtes pārtraukumus pieprasot. Un, kā zinām, tagad Latvijas universitātē būs atlikuši vairs tikai 2 visā otrajā puslaikā. Nu, redzam arī, ka nekas cits neatlika, kā galvenajam treneram Artūram Visockim Rubenim pieprasīt pie galdiņa minūtes pārtraukumu, jo spēlētāji no plus 2 jau 2 minūšu laikā ir nokļuvuši zaudētājos ar mīnus 5, tā kā nekas cits neatlika sasaukt minūtes pārtraukumu. Tikmēr mums tepat blakus mēs redzam, ka Roberts Jaunozols ļoti savilktu grimasi ar sāpēm sejā, biju piegājis arī puslaikā pie viņa klāt, un kā viņš pats teica, potīt esot pamatīgi pastiepta, šajā spēlē viņš vairs neatgriezīsies, nu tālāk, kas ar potīti ir noticis, jau droši vien aizdosies uz Rīgu, aizdosies pie daktariem, un tad jau konstatēs, un tā kā rītā gaidam ziņas, vai Roberts Jaunozols būs gatavs spēlēt jau nākamajā spēlē, kas būs pret biznesa augstskolu Turību izbraukumā sestdien 2. Novembrī 2006. Mārupē. Nu, tāds interesants studentu derbijs, man šķiet pirmais derbijs šogad, tā kā arī šai spēlē ir vērts sekot līdzi, kura tad no studentu komandām mums šogad būs stiprākā vismaz nākamā sestdien. Tikmēr nav atvērēs no šajā spēlē Mārķis Vītols, realizēm viņš vien tālumtien, bet turpinājumā bijis diezgan klus. Vai varētu teikt, ka Sandrs Vītols ir labi pastrādājis pie tā, ka Mārķis Vītols šodien nespēja atvērties? Par brāli pastāstīs treneriem un komandas biedriem, kas notiek, bet redzam, ka veiksmīgi aizsardzībā nospēlē Klaus Strazdiņš. Ātrais uzbrukums gan neizdodās, tālu piespēle uz pretējo 3-punktu metienu līniju. Niks Saknītis, būdams gara auguma spēlētājs, nekautrējās izpildīt 3-punktu metienu. Pirmo no saviem viņš realizē, bet nu jau šķiet, kad 3 ir pamesti garām.
Nu, kā redzam, Niks ir ļoti gar augums spēlētājs, bet uzbruk arī no tālās distances. Jansa līdzīgs kārtējo reizi parāda savu vietu, savu vietu zem saimnieku vietu zem grozu kārtīgi atlakšo bumbu. Viņam jau viņa kontā jau 7 atlakšās bumbas, 14 punkti. Produktīvs rādītājs. Es domāju, ka double-double arī būs. Ja ne šīs ceturtdaļas laikā, tad ceturtdaļā es prognozēju, ka Jansa līdzīgs sasniegs arī double-double. Un mani tas priecēja divkārtēji, jo, kā jau minēju, esmu Olibet sportsbāras fantazijas spēlē iekļaujas sastāvā ar Jānu Līcīti. Protams, es neesmu ne par vienu komandu, es esmu par interesantāku spēli līdz pēdējai ceturtdaļai, un, ja paveiksies, vēl kādu pāris pagarinājumu, un basketbola vakars pie Delfī TV ekrāniem mums šodien pat varētu ievilkties. Saldus komandas uzbrukums šobrīd skatās, ka iespēlēt Sandrs Vītols. Par tīngara aizpur, Vītols ir šās pārda pusstāvā metienu, un tas ir precīzi. Labi, Sandrs Vītols apspēlēja Ingara aizpur, bet laukuma otrā galā Ingars atriebjās. Netika arī īsti līdz, Sandrs Vītols arī nesadalīja spēlētājs, bet Ingars aizpurs savu iespēju izmantoja un joprojām plus 5 Saldus komandai. Nu, nepaspēja atgriezties Saldus komanda aizsardzībā, zaudēja gan 2 punktus, bet Kristi Pīternieks šo lietu neatstāja tāpat vien. Viņš atskrien uz otru galu, apspēlē savu pretspēlētāju un atkal atjauno 7 punktu pārsvaru uz tablo par labu Saldus komandai. Kristam Pīterniekam arī jau 10 punktu šajā spēlē, viņa kontā arī divas rezultatīvas piespēles un viena atlakusēja bumba, bet kā jau kolēģis teica, izcils līderis šajās rezultatīvajās piespēlēs ir Edgars Buiķis, viņam 5 rezultatīvas piespēles. Nu, šoreiz Niks Saknītis ir nostājies uz sodmetienu līnijas, pāris 3 punktu metienas nav realizējis. Mēģina sodmetienas, pirmais gan nav precīzs. Nu, es domāju, ka 50% precizitāte vismaz Nikam būs, un otrais metiens būs precīzs, tā arī notiek. Un samazina rezultātu starpību līdz 6 punktiem, un presings jau pa visu laukumu, pa diviem ir klāt. Paties universitātes spēlētā, protams, studenti ir jauni spēku, viņiem ir daudz, viņu ārā gauties arī piepresēt pa visu laukumu. Kaut gan Saldus arī nav nekāda vecā komanda un pietiekam jauni spēlētāji, bet redzam, ka augļus deva šī presēšana visu laukumu. Spēkus patērēja arī Saldus komandu un nokļūdījās. Un šobrīd jau Latvijas universitātes uzbrukumā un piezīme pret viņiem. Sandrs Vītols taktiski pārkāpa par noteikumus, redzēja, ka viņš nepaspēja atgriezties vertikālā aizsardzībā, apturēja viņš ātru uzbrukumu un tagad iespēja jau viņa brālim Mārcim Vītolam ievadīt šo uzbrukumu. Sastais numurs Mārcis Vītols 3 punkti, kā jau minēja, pagaidām viņam šajā spēlē, bet viņš tomēr ir komandas rezultīvākais spēlētājs. Redzēsim, varbūt atvērsies turpinājumā. Kā jau minēju, iepriekšējās divās sezonās, pirms šī sezonas arī Mārcis Vītols ar katru sezonu arvien lielāku lomu ieņēma savu Latvijas universitātē. Jau pirms divām sezonām viņš izkaroja vietas sastāvā, tad jau pagājušajā sezonā bija viens no vilcēja spēkiem, kā jau minēju, ceturtais rezultīvākais spēlētājs savā komandā. Nu, nav arī Mārcim viegli aizvietot Žani Peineru, jo zinām, ka Žanis bija pārliecinošs līderis Latvijas universitātē. Viņam, protams, palīdzēja arī Kristaps Dārgais, bet nu, ja visiem šķita, ka pēc Žaņa Peinera ēras Latvijas universitātē sāksies varbūt ne pagribums vai kāda bedrīt, tad apsveicu, jūs esat kļūdījušies. Latvijas universitāte ir spēka pilnbriedā un viņiem ir gan Mārcis Vītols, gan, kā redzējām, Ingars Aizpurs, gan Armands Ošiņš un vēl pārējo virkne jauna labu spēlētāji. Tā kā Latvijas universitāte turpina savu uzsākto gājienu un es domāju, ka nevienu vienu uzvaru viņi šogad izcīnīs Alderis Latvijas basketbola līgā. Tomēr Kristis Pīternieks izsargās ar neprecīzi pusālo metienu, un diezgan brīvs savu metienu bija, bet Kristis metienas ir grozā nelido. Tagad jau atkal Latvijas universitātē iespēja samazināt rezultātu starpību. Tā arī notiek. Armands Ošiņš labi nocīnījās, kārtīgi ar spēku gāja ar enerģiju lielas priekš, un panāk mīnus ar 4 savai komandai, tikmēr ar laukumu otrā galā noteikumu pārkāpums. Mārcim Vītolam tā viņam otrā personīgā piezīme. Vēl īsti ar piezīmēm nekādas problēmas Mārcim nav. Bet uzbrukumā Saldus komanda. Un Edgars Buļķis ievada savas komandas uzbrukumu. Juris Patmalnieks uzliek bloku, tomēr aizsargs Mārcis Vītols tiek līdz ar bumbu. Tagad jau pamēģina Sandrs Vītols roku, bet Juris Patmalnieks veiksmīgi pacīnās par bumbu, saglabājot un pilns uzbrukuma laiks atkal Saldus komandai. Sandrs Vītols nogādā to Edgaram Buļķim, tas rāda piektā kombināciju, pats nokļūdās nedaudz piespēlē, pārtverta bumba
un tomēr nav rezultatīvas uzbrukums Latvijas universitātei. Viņi gan paši izcīna bumbu uzbrukumā un piezīme Sandrim Vītolam, Latvijas universitātes spēlētājam. Pēterim Rēķim būs jāstājās uz sodmetiem līnijas. Nē, tas ir Ingars Aizpurs, kurš nopelnīja pret kuru tika pārkāpta noteikumi un kurš arī stājās uz sodmetiem līnijas. Ingars Aizpurs ar lielu enerģiju devās uz grozu. Bet īsti noslēgumā bumbu grozā neildoja, nekas ir iespēja stāties uz sodmetiem līnijas un būt divus punktus šādā veidā. Saldus komandas pozīcijām atkal skatoties, sāk tika apkurēts uzbrukums. Sākumā tika smugsā bloks, pēc tam arī noteikuma pārkāpums, bet nu, tagad Aizpurs realizē pirmo sodmetiem. Un Aizpuram ir iespēja samazināt līdz pavisam nelielam pārsvaram Saldus komandas rezultātu, ne bet savas komandas rezultātu. Un šobrīd ir mīnus 3, ja Ingars realizēs sodmetiem, ko viņš arī izdara. Un ir mīnus 2, tā kā Latvijas universitāte ir pietuvējusies. Trenera Visocka Rubiņa minūtes pārtraukums ir attaisnojies lēnām, bet Latvijas universitāte tuvojās. Un mums visiem tas sagādāja lielu prieku, jo spēle ir ļoti līdzīga. Stašs šobrīd ar bumu vada ar savu komandas uzbrukumu, bet tur noteikuma pārkāpums fiksēts. Noteikuma pārkāpums fiksēts uzbrukumā. Jurim Patmalniekam piezīme, bet nu, tagad atkal iespēja Latvijas universitātē veidot savu uzbrukumu. Jurim Patmalniekam tā ir trešā piezīme. Jā, viņš diezgan salīdzinoši īsā laikā, ko ir pavadījis laukumā, ir nopelnījis jau trīs piezīmes. Viņam gan nenākās viegli cīnīties, jo redzējām, cik labu vietu bija ieņēmis Mārts Vītols. Viņam bija viņš aizstumi ārā, lai varētu saņemt bumbu apakšā, bet Mārts Vītols labi nostājās un piezīme uzbrukumā. Un tagad uz sodmetiem līnijas Latvijas universitāte. Latvijas universitātes spēlētājiem Armanda Mūršiņam iespēja stāties un izpildīt divus soda metienus un iespēja panākt pēc ilgāku laiku atkal neizšķirt. Jā, atceramies, otro puslaiku iesāk vadībā Latvijas universitāte turpinājumā. Saldus komanda visai ātri ieguva 5 punktu pārsvaru un visu laiku atradās savu vadībā, bet nu, tagad iespēja panākt atkal izlīdzinājumu. Un tā arī notiek. 4-4 mums uz rezultātu tabulā, 44-44. Jāspēlē trešajā ceturtdaļā vēl 3 minūtes 50 sekundes, var teikt, spēle sākusies no gala. Saldus komanda dodās uzbrukumā, ātra bumbas kustība pa perimetru. Mazais lietuvis spēlētājs Stašis izmēģina pustālo metienu, tas gan nav precīzi. Un bumbu izcīna Mārts Vītols, dodot tālu piespēli pār visam laukumam. Tālāk piespēles seko Ingram Aizpuram, tas izspēlē apmēr Mārcim Vītolam. Mārts Vītols izmēģina 3 punktu metienu, tas šoreiz nav precīzi un bumba atkal Saldus komandai. Joprojām viens precīzs tālmetiens Mārcim Vītolam šajā spēlē. Varbūt tā turpinājumā varbūt viņa precizitāte uzlabosies, bet tagad atkal Jānis Līcīts pret augumā krietni īsākiem Latvijas universitātes spēlētājiem. Atspēlē tālāk un bumba lido grozā. Ko neizdara viens brālis, nerealizē 3 punktu metienu, to izdara otrs brālis, kurš ir augumā nedaudz garāks un tas iemet savu 3 punktu metienu, izrizot 3 punktiem vadībā Saldus komandu, bet labi nocīnās Latvijas universitātes komandas spēlētāji, uzbrukot grozam, izcīnot bumbu, bet te piezīme nopelna iepriekš 3 punktu metienu realizējušais Sandris Vītols, nu piezīme norma. Saldum jau ir, tātad būs jāstājās uz soda metienu līnijas un soda metienus izpildīs Jānis Eiduks. Jā, arī Jānim Eidukam, manuprāt, pirmā sezona Latvijas universitātes sastāvā. Jauns un pieteikam perspektīvas spēlētājs, treneris Artūrs Visockas Robeņs saskatīs šajā spēlētājā potenciālu. Un noteikti ar lielu cīņu spara, ar lielu darbu viņam ir iespēja sasniegt labs rezultāts un izvedot savu basketbolistu karjeru, ko viņš jau ir sācis darīt. Marcelis komanda atkal ar bumbu, Stašs pret viņu agresīvu spēlē. Vītols labi atrod brīvu un galīgi neveiksmīgi epizodu Latvijas universitātei. Trešā piezīme Mārcim Vītolam. Un vēl iespēja Dāvim Pabērzam būt punkts no sodmetiem līnijas. Saldus komanda atkal nedaudz atraujās iespēja viņiem panākt plus 4. Un iepriekšējā uzbrukumā pret Latvijas universitāti savu trešo piezīmi nopelnīja Jānis Līcīts. Tā kā Jānim Līcītim ir 3 piezīmes, būs jābūt nedaudz uzmanīgākam, jo jāspēlē vēl
viena ceturtdaļa un 2,5 minūtes šajā ceturtdaļā, tā kā jābūt būs nedaudz uzmanīgākam, nedrīkstēs ātri sapelnīt piezīmi, savādāk Saldus paliks bez ļoti nopietna spēka zem groza un izskatās, ka Jānis Līcītis saņem arī šobrīd savu nē, tomēr piezīmi saņem Dāvis Pabērs, nav tā ceturtā piezīme Jānim Līcītim, Jānis Līcītis bija acīm redzot tīri nospēlējis un uz sodmetiem līnijas atkal stājās Jānis Eiduks. Tikmēr Artūrs Visockas Romēns no laukumā Latvijas universitātē sūtīs Kārlu Večanu, šo te jauno un ļoti agresīvo spēlētāju. Kā jau minējām, iepriekš viņš spēlē LBL 2 komandā LU Pārdaugavu, bet tagad ir iespēja viņam debitēt, iespēja cīnīties Latvijas basketbola līgasā pirmajā divīzijā. Nu, viņam diezgan nopietnas uzdevums. Šobrīd viņš nomaina komandas kapteini Mārts Vītolu, kuram varbūt šodien tik labi spēle nevedās, tāpēc arī Kārlim ir dota iespēja. Bet redzam, ka vismaz līdz šim Kārlis sevi ir attaisnojis un labi nospēlējis. Un šobrīd ļoti labi nocīnās aizsardzībā, liekot kļūdīties Edgaram Buķim. Edgars gan saka tiesnes, viņš man pagrūda ar vēderu, bet tiesnes saka, viss bija tīri, viss bija noteikumu robežās. Un Kārlis Večins ir nopelnījis vēl vienu plusiņu un ievada savas komandas uzbrukumu. Pieteikam sekmīgi savas minūtes savu laukumā pavada šis te jaunais savu spēlētājs, Kārlis Večins. Redzēsim, varbūt arī treners ar katru spēli viņam uzticēsies ar vienu vairāk, kā jau minējām. Īsta Lazarete ir Latvijas universitātē vairāk, nu jau četri traumēti spēlētāji, arī Roberts Jonozols. Diemžēl ir bijis savainojums, cerams, ka viņš būs atpakaļ laukumā jau kādā no nākamajām spēlēm. Tāpat arī Valmierets Visvalds Bikši, kurš arī jau otro sezonu pavadu Latvijas universitāti, arī viņš ir traumēts. Un ceram arī, ka viņu sagadīja atpakaļ laukumā. Un redzam, ka Mārcim Vītolam atpūsties bija iedotas tikai pat ne minūte, pat mazāk par minūti. Un treneris sūta atkal Mārcim Vītolam laukumā. Un daļēji tas ir attaisnojis, jo viņam esot laukumā tiek gūti 2 punkti un plus vēl viens sodamētiens. Un atkal notiek maiņa. Mārcim Vītolam dodās uz soliņu un Kārlis Večins dodās laukumā. Acīm redzot, trenerim ir taktika. Uzbrukumā sūtīsim Večenu, aizsardzībā, ne, uzbrukumā sūtīsim Vītolu, aizsardzībā sūtīsim Večenu. Tieši tā, dod treneris, acīm redzot, iespēja atpūsties Mārcim aizsardzībā. Bet tagad atkal Saldus komanda. 2 minūtes līdz 3. ceturtdaļas beigām veido savu uzbrukumu. Tur asi cīņa no Latvijas universitātes puses un saskat, tur noteikumu pārkāpumu. Ingaram aizpuram šķiet fiksēts šis te noteikumu pārkāpums. Gulbens basketbola skolas audzēknim. Ne, tomēr Armanam Košiņam fiksēts noteikumu pārkāpums, bet paturpinot vēl nedaudz par Ingara aizpuru. Šo te Gulbens basketbola skolas audzēkni arī viņš kļūs ir Latvijas basketbola līgas 4. vietas ieguvējis. Bet un arī ļoti ar katru sezonu progresē un es domāju, ka arī šis spēlētājs noteikti būs pēc universitātes absolvēšanas. Ja, protams, spēlēsies, cīnīsies, bet efektīvs danks, kārtīgs danks Latvijas universitātei. Ļoti labi Ingars aizpus pats nocīnījās un triec bumbu grozā no augšas, kā viņa pieminē. Tā arī efektīva epizode no viņa puses. Runājot par Kārlu Večinu, ko iesākām, ka jaunais spēlētājs labi cīnās, Latvijas universitātē ir vairāk jaunais spēlētājs, tāpat Dmitrijs Brizgalovs ir CES sporta skolas audzēknis, kurš ir bijis arī vairākās izlasēs, un tāpat viņš ir pirms gada vai pirms diviem gadiem Okartas basketbola akadēmijā. Tagad gan šī akadēmija saucās LMT basketbola akadēmija, kurā jaunajiem talentiem ir dota iespēja nākt no rītiem 7. Darba dienās, un kuri sanāk arī sestdienās, svētdienās. Un pie trenera Arņa Vecvagara šogad trenējās gan individuāli, gan taktiskos zīmējumus. Un tāpat Latvijas universitātē ir arī Armands Ginters. Viņam gan šobrīd ir problēmas ar ceļiem, un kamēr notiek rehabilitācija, viņš laukumā nedosies un arī vēl trenēties no atsācis. Bet nākotnē, es domāju, ja viņš paliks Latvijas universitātē, tas būs arī nopietnas spēks Latvijas universitātes komandai. Ilgstošs Latvijas universitātes uzbrukums pēdējās 30 sekundes šajā ceturtdaļā atkal. Rezultāts svārstās te vadībā viena, te vadībā otra komanda. Šobrīd plus viens Saldus komandai. Latvijas universitāte ir šajās par dalmtiem, tas nav precīzi. Un tur noteikumi pārkāpums fiksēts. Redzam, cik neapvienāts ir Krists Pīternieks par šo te pārkāpumu. Bija parāvu viņš aiz rokas un pilnīgi pelnīts noteikumu pārkāpumus. Un redzam, ka Kārlis Večins
ar savu aktivitāti, ar savu aktivitāti uzbrukumā nopelna vēl divus sodu metienus. Tieši viņš bija tas, kas visā agresīvāk devās cīņā par bumbu. Kristi Pīternieks netika nedaudz līdz, pieturēja viņu aiz rokas, Kārlis stiepās pēc bumbas, bet tā kā tika turēts aiz rokas, nogāzās zemē, tiesneši bija acīgi un divi sodu metieni Kārlim. Pirmais ir precīzs un rezultāts uz tablo neizšķirts. 54-54, 18 sekundes, viens metiens vēl Kārlim. Redzēsim, ko Saldus iespēj savā pēdējā uzbrukumā. Atkal vadības maiņa šajā spēlē. Kārtējo reizi, kārtējo reizi. Tas tikai pierāda, ka ceturtdaļa sagaidāms īsts trilers šajā spēlē. 11 sekundes līdz ceturtdaļas beigām. Laužās stašas uz priekšu. 6 sekundes Latvijas universitātei izdodas viņiem atgūt bumbu, iespēja palielināt savu pārsvaru šobrīd, tas ir ar viens punkts, bet nosteigāts fiksēts Klamam Strasdiņam. Un tagad pēdējās 4,2 sekundes Saldus komandai. Izskatās, kā abas komandas spēlē fire play, mēs pazaudējām bumbu, mēs jums atdodam to bumbu, un tagad atkal izcīna Armands Ožiņš bumbu, izmēģina tālo metienu, tas nav precīzi. Un trešā ceturtdaļa noslēdzās rezultātu 54-55 par labu basketbola klubam Latvijas universitāti, bet mums neliela reklāmas pauze. Jaunais Aldera luksus. Alus ar pārliecību. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Skoda. Simply clever. Esam atgriežusies Saldu. Sāksies tūliņ 4. spēlē starp basketbola klubu Saldus un basketbola klubu Latvijas universitāti. Kā jau minēja, 3. ceturtdaļa noslēdzoties, vadībā ar vienu punktu šobrīd ir Latvijas universitāte, bet tas nebūtu neko nenozīmē, jo kā jau šajā spēles gaitā rezultātu pārsvars vienai vai otrai komandai mainās visu laiku un vadība arī mainās visu laiku. Mēs gan neesam saskaitījuši, cik reizes vadība ir nomainījusies, bet es pieļauju, ka 4. ceturtdaļā vadība nomainīsies vēl vairākas reizes. Nu ko, 4. ceturtdaļa sāksies. Mārķis Vīdols labi cenšas iespēlēt iekšu un kāds leciens. Neliela asuma, tomēr visam mierīgi. Viss kārtībā uz noteikumu pārkāpums. Protams, Saldus komanda iespēja stāties uz sodmetienu līnijas šķiet Ingram aizprom. Tikmēr Sandis Vītols nopelnīs sev 4. personīgo piezīmi. Tagad šim Saldus komandas potenciāliem vienam no līderiem ir jāuzmanās. Atkal Kristis Pīternieks kārtības dribles pāri visam laukumam. Tur gan nedaudz iesprūdi Dāvis Pabērs, bet tas, ka bumba paliks. Bumba paliks Saldus komandai. Edgars Buļķis neievadīja. Sandis Vītols to ievadīja savu laukumā, bet nu, arī Edgars Buļķis, gribētu teikt, ir laukumā. Šobrīd viņš arī ar bumbu. Pilnīgi brīvam iespēlē iekšā Dāvim Pabērsam, bet Dāvis nedaudz nomincitrinājās un to labi Latvijas universitātes studenti izmantojas, paspēja atgriezties aizsardzībā un atguva arī šobrīd bumbu. Nu, ļoti ātra spēle un līdz ar to arī daudz kļūdas. Viena komanda kļūdās, otra komanda kļūdās, apmainās ar tādām kā laipnībām. Tagad 5 sekundes uzbrukumā
Latvijas universitātiem mētiens nav precīzs. Niks Saknīts labi pacīnās par vietu zem groza un savāca atlicošo bumbu. Spēlēs ar Ingaru aizpar pikenrolu, no mērķa Ingars aizpars neizmanto. Piedāvāto bloku paciet garām un nopelna piezīmi pret sevi. Divas piezīmes īsā laikā 54 sekundēs Saldus komandēja. Nu, tas var būt tāds signāls. Jābūt nedaudz uzmanīgākiem, jākoncentrējās līdz galam. Nu, te varbūt arī tā pieredze Alderis Latvijas basketbola līgā parādīsies 4. ceturtdaļā. Tikmēr Pēters un Reķis atgriežās savu laukumā Latvijas universitātē. Apskatīsimies, kā Pēterim veicas šajā spēlē. Nav pagaidām... Pēters un Reķis 4 punktus pagaidām gūs, bet kāda epizoda. Svilpienu šeit Saldus sporta namā. Sajauc nedaudz Pēteru ar Saldus komandā spēlējošo Mārtiņu Reķi. Līdzīgi uzvārdi, bet nu, pilnīgi citi personāži. Un atkal iespēja Saldus komandai. Saldus komandai izvirzītās vadībām. Izsit Ingars aizpurs bumbu. Labi jau centās Ingars šajā situācijā atņemt bumbu Saldus komandai. Tomēr izsit viņš to no laukuma un 17 sekundes uzbrukumā Saldus komandai. Jānis līdzīts ar bumbu, piespēlē Edgara Buģi, Edgars Buģis izmēdina 3 punktu, tas ir precīzi! Skatītāji Kamilē Saldus izrīdzās vadībā ar 2 punktiem. Mums ir ļoti aizraujoši 4. gaidām, jo rezultāti tiešām mainās visu laiku. Vadība mainās visu laiku un Niks Saknīts nopelna Saldus komandai 3. Piezīmi šajā 4. Un stāsies uz sodmetienu līnijas. Izprovicē Niks Saknīts Edgara Buģi uz noteikumu pārkāpumu. Edgaram šajā spēlē šis bija pirmais talentiens epizode iepriekš, un viņa kontā arī kopā 5 punkti. Nu, pēc skatītāja Gavilē mēs arī varam noprast, ne tikai redzēt, ka pirmais mediens bija garām, otrais arī ir garām, ļoti pārliec no Jānis Līcīts izcīna bumbu, bet Edgars Buģis nedaudz piebremzē, vēt savu komandu pāri. Bumbu vēt pāri laukumu, vēt savu komandu uzbrukumā, un Edgars Buģis ļoti pilnīgā pār caurgājienā. Apāru visu Latvijas universitātes spēlētājs un piespiešu treneru Artūru Visocku Rūbeni pieprasīt minūtes pārtraukumu, izvirzot vadībā savu komandu Javar plus 4 punktiem, kas šajā spēlē nav liels pārsvars, bet ir tomēr pārsvars, paliek pārsvars. Lūk, cik neapmierināt savu laukumu malā Latvijas universitātes galvenais treneris Artūrs Visockas Rubens, protams, ir viņam ko teikt. Saviem spēlētājiem nav varbūt tas pats labākais sniegums. Tagad Artūrs mierīgi izskaidro, kā jāturpina spēlēt, jo bija Latvijas universitāte vadībā. Šobrīd viņiem mīnus 4. Vēl, protams, jāspēlē gan daudz, vairāk nekā 8 minūtes 4. ceturtdaļā. Tikmēr VfL Rīga komandai visai grūti iet Uleb Kalns spēlē, varbūt var pastāstīt. Skatāmies, ka viena atlikusī bumba ir Jānim Līcītim līdz double-double. Es domāju par VfL Rīga spēli. Šobrīd VfL Rīga spēlē Uleb Kausa izcīņā. Tu zini, ka tu apskatījies vismaz rezultātu. Atvainojos, nedzirdēju tevi, te ir tik liels troksnes trivīnēs, ka tavu jautājumu palēt garām. Jā, VfL Rīga šobrīd ir mīnus 13, 60-73. Un jāspēlē 4. 8 minūtes 40 sekundes. Līdzīgi spēles laiks iet tā kā mums, bet mēs atgriežamies Alderis Latvijas basketbola līgā, kur bumbu spēlē ievadīs Latvijas universitāte, cenšoties samazināt pārsvaru un nepalaist tālāk Saldus komandu, neļaujot viņiem izcīnīt 2. Uzvaru šajā Alderis Latvijas basketbola līgas sezonā. Daudz kļūdes pievien Latvijas universitāte vismaz šajā spēlē. Visas spēles garuma iku brīdim un nav. Neatrodas arī īsts līderis, arī Mārsim Vītolam, potenciālajam līderim. Šī spēle pagaidām nevedās. Redzēsim, varbūt turpinājumā arī cīņa par atlikušajām bumbām. Man kā labāk ir Saldus komandai, tur tiešām Jānis Līdzīts galvenais saimniekotājs. Viņa kontā jau 9 atlikušās bumbas, 16 gūti punkti. Un redzam, ka Latvijas universitāte piespiež Saldumu pārkāpt noteikumus. Tā Saldus komanda ir 4. Komandas piezīme. Tas nozīmē, ka 7 minūtes 50 sekundes Saldumu izpildot jeb kādu veidu pārkāpumu, kas ir piezīme, būs jāizpild Latvijas universitātē 2 sodmetienu. Un tās, protams, var nospēlēt par labu Latvijas universitātes komandai. Bet Mārtis Vītols, kā jau komandas kapteinis, ir gatavs vilkt savu komandas priekšu un realizē labu caurgājienu, un šobrīd jau mīnus 2 Latvijas universitātei, jeb plus 2 Saldus komandai. Jā, Mārcim, šis ir 5. Gūtais punkts šajā spēlē. 5 punkts viņš ir līdz šim būs, viens tālumtiens, un tikko, kā redzējām,
šis te metiens no groza apakšs. Vai tagad uzbrukumā Saldus komandai. Edgars Buitis, viens no šīs spēles vērtīgākajiem spēlētājiem, 7 punkti un 5 rezultatīvas piespēles, arī ļoti efektīvs ar rādītājs. Krists Pīteneks atmēr ar bumbu. Atspēlē Buitim, tālāk līcītis palicis pie soda laukuma. Pats dosies līdz galam, Jānis dodās, bet tur noteikumu pārkāpums, vienkārši bumba atstāja ar laukumu. Arī uzbrukuma laiks ir beidzies, līdz ar to bumbu pienākās Latvijas universitātes komandai. Armands Ošiņš to iedīs no gala līnijas, redzam. Neliels pārtraukums šajā spēlē. Tiesnešiem jānoslauk bumba. Bumba ir tagad arī sals un spēle var turpināties. Mārcis Vītols ar bumbu atspēlē tālāk Ošiņiem. Nav vairs ar komandā, Latvijas universitātes komandā. Parī Rubiņi, kas arī ar Arturu Ošiņu daudz atspēlē kopā, gāja bieži arī starta pieciniekā, bet labi Ingars aizpurs izskatās, tomēr ir uzņēmies līderu lomu. Viņa kontā jau 17 punkti, Ingars aizpurs labi iegājas spēlē, atceramies arī neefektīvo kritienu. Un daudz arī izprovocēta pārkāpuma, Ingaram aizpram tikmēr. Labi, Mārķis Vītols kārtīgi cīnās, redzam, sasists Elkons, bet, domājams, viss kārtībā izcīnītājs. Šis tālo iets, Mārķis Vītols varēs turpināt spēli. Nu, kā Valdemārs Baumanis ir teicis, basketbols ir prāta spēle, jāpapildina šis Valdemāra Baumanis teiciens ne tikai prāta, bet arī ļoti liela fiziska spēle. Nu, man šķiet, ka basketbols ir viens no traumatiskākajiem sporta veidiem vispār pasaulē, bet tāpat laikā viens no interesantākajiem. Un kā redzam, Mārcis Vītols šobrīd izvirza Latvijas universitāte vadībā jau ar vienu punktu. Tā kā jau Saldu būtu jāsāk uztraukties, ja viņiem tikko bija diezgan pašiem šķiet komfortabls pārsvars, tad jau ir mīnus viens, bet arī uzbrukums ir Saldus komandai un Edgars Buitis to ievadīs. Šajā spēlē droši nevar jūties neviena no komandām jācīnās būs līdz pēdējām minūtēm, līdz pēdējām sekundēm. Šeit tā noteikuma pārkāpums Armandam Ošiņam. Armands Ošiņš pārkāpuma noteikums, tā viņam ceturtā piezīme Armandam Ošiņam jāuzmanās. Lai arī ir pēdējā ceturdaļa, tomēr līdz galotnē vēl nedaudz jāpagaida un viņš arī tiek pietaupīts. Viņa vietā laukumā Klauss Strazdiņš, Latvijas U20 izlases spēlētājs Klauss Strazdiņš. Redzēsim, kā viņš ievietīs spēlē, bet Mārcis Vītols tur saķēris seju. Tiesneš arī, protams, aptur spēli. Mārcis arī saka, kāpēc netiek apturēt spēli uzreiz. Tāds kārtīgs belziens Mārcim paci, bet cerams, ka viss būs kārtībā. Daudz traumētas šis te spēlētājs. Gan Elkons epizodu iepriekš, gan tagad acis un arī visticamāk tiks nomainīts. Un tā arī notiek Kārlis Večens atkal dodās un laukumā. Iespēja atkal viņam dod treneris Artūrs Visockis Rubens un redzēsim, kā viņš to izmantos. Nu, šī bija vairāk tāda piespiedu maiņa, jo dēļ Mārķi Vītoļa tika apstādināts ātrais uzbrukums un arī visa spēle. Un kāpēc nolikuma pienākās, tiesnešiem ir jāpiešķir šī maiņa, un tā kā dēļ viņa tika apturēta spēle, tad viņam bija jādodās malā. Tagad jau, ja viņš vēlās, viņš var doties uz soli un nākt atpakaļ laukumā. Bet šobrīd viņa vietā ir devies Kārlis Večens. Redzēsim, ko tad Kārlis Večens un Latvijas universitāte izveidos. Tagad Niks Saknītis, neapspēlēsim grozi, izspēlē ārā. Uz 3 metriem līnijas pārkāpumu tur nav, tātad acīmredzot, ja tiesnesis nenosvilka, tad pārkāpums nebija. Un jau uzbrukums Saldus komandai, Kriss Pīdenieks mēģina glābt savu komandu, viņam tas neizdodās, sākti jau cīņa zem groza. Un jau Kārlis Večens izcīnīs bumbu, dodās Latvijas universitātes uzbrukumā. Kārlis Večens agresīvi laužās priekšu, ties piespēl nav precīzs, un Kriss Pīdenieks slam down! Kriss Pīteneks liek uzgavulēt visiem līdzitējiem šeit. Saldus sporta namā tiešām patīkama atmosfēra šeit. Efektīvs dunks un atkal vadības maiņa plus viens Saldus komandai. Nu, redzējām, ka jaunais Večens nedaudz nokļūdās, bet viņš dodās cauri! Un ļoti pārliecoši apspēlē Edgaru Buiķi un ar kreiso roku realizē metienu no kreisās puses, nopelnot arī pret sevi piezīmi. Tātad 2 metiens, 2 gūti un vēl viens soda metiens Kārlim Večenam. Bet ja reiz mēs pastāstījām par VF Rīgu cīņu starptautiskos turnīros, tad mēs varam arī pastāstīt, ka Barons kvartāls ir noslēguši savu spēli šodien Baltijas basketbola līgā. Diemžēl piedzīvots ir zaudējums, bet pieno žvaigznes ar 74-92
Nu, vēlēsim veiksmus arī Barons Kartals komandai turpmākajās visos turnīros, kuros viņi piedalās. Bet atgriežamies mūsu spēlē un jau Karls Svečens ir atkal ar bumbu. Cik saprot, tad tie divi punkti netika skaitīti? Vai tika skaitīti? Kā tur ir? Tom palabo mani? Pratā tika skaitīti šie punkti un atkal Masaldis komanda. Atiešām ļoti labi, Kārlis Večens ienāca spēlē 7 punkti, viņa komandā 4 atlikušās bumbas, nav slikti priekš viens no pirmajām spēlēm. Vai 2 punkti ar sodu, atkal eksplodē Saldes tribīnes, jo Dāns pavērs uz 2 punktus un iespēja vēl stāties uz sodmetiem līnijas. Vai tu redzēji, kā viņš guva šos 2 punktus? Tā bija tā izslavētā piespēle, par ko mēs runājām, par Edgara Buiķa šim filigrānajām piespēlēm. Viņš apspēlēja savu spēlētāju, uznāca partnera aizsargs viņam virsū un viņš caur nemanāmu šķirbiņu atdeva piespēlētājumu pabērzam, kuram atlika tikai ielika bumbu grozā no apakšs. Un 2 punkti, plus vēl sots Latvijas universitātei un rezultāts atkal stāvo ir neizšķirts 64-64. Jā, mums tiešām sagaida interesanti galot un 4 minūtes un 40 sekundes atlicis, ko spēlēt vēl 4. Tiešām domāju, kad galot mums ļoti spraiga. Pilnīgi brīvs Mārķis Vībels atsāca uz tandem līnijas un nav Mārķis metiens savu precīzi. Pilnīgi brīvs. Iespēja nu negrīt Mārķim šodien tiem metiem tā kā gribētos. Un kā noelsās tribīnes pirms šī metiena, kad bumba gan drīz bija grozā, tā izgriezās pēdējā brīdī tikai ārā. Un vēl un šobrīd jau Saldes uzbrukumā. Un Jānis Līcīnis realizē 2 punktus plus Latvijas universitātei un to jāvāk galvādībā plus 2 Saldes komandā. Jānis Līcīts turpina būt agresīvs grozas apakšā un turpina būt tā punktus. Ap viņa kontā jau 18 punkti, iespēja būt arī 19. Domāju, kad šī ir viennozīmīga vira un arī viena, es domāju, šī būs viena no viņu veiksmīgākajām spēlēm šajā Aldaris Latvijas basketbola līgas sezonā. Protams, vēl veiksmi arī turpmākajās spēlēs šis te ražanais spēlētājs. Jā. Jānis Līcīts uz sodmetiem līnijas un arī metiens ir precīzs. Arī sodmetiens ir precīzs, palielina viņš savus komandas pārsvaru šobrīd līdz 3 punktiem. Mārķis Vītols agresīvi laužās uz priekšu. Tāpēc viņa buļķis arī ļoti pieredzējis spēlētājs, cenšās visus, bet nu Mārķis pats. Esmu redzot, ka nevis pārkombinējās šajā epizodē pasaldē bumbu un atkal jācīnās Latvijas universitātējā aizsardzībā. Un nu jau atkal bumbas īpašnieku maiņa, nu jau atkal Latvijas universitāte ir pie bumbas. Un ja tu runāji par Jānu Līcītu, kuram šodien ir viena labākajām spēlēm, protams, viņi līdz šim ir izcīnījuši, zaudējuši 3 mājas spēles. Vienu izdurējuši tā ir bijusi izbraukumā, bet 3 mājas spēles ir zaudētas. Un šī ceturtā mājas spēle, es domāju, ka Jānis Līcīts un visas Saldes komanda ir noskaņojušies par 200% šokar izcīnīt uzvaru. Bet redzam, ka Latvijas universitāte nav gatavi to pieļaut un cīnīsies līdz pēdējai minūtei. Vēl viena labi iespēja Saldes komandai bija izvirzīt, palielināt savu pārsvaru. Tur Sandrs Vītols saķēris seju, protams, bija pārkāpums, bet tiesneši acīm redzot negrib to fiksēt. Nu, pārkāpums, es domāju, ka tur nebija, jo tiesnesis būtu fiksējis, ja būtu bijis šis pārkāpums, tur drīzāk bija Sandrs neveikli griezās. Un varbūt spēlētāji Elkons bija gaisā, bet tas notika tepat mūsu acu priekšā. Un arī man šķiet, ka tur pārkāpums nav, ka tur vairāk tāda cīņa un pa zodu viņš dabūja, protams, viņš pats neredzēja, vai varbūt tas bija tīšām vai bija netīšām. Šoreiz tas tiešām izskatījās netīšām, un es domāju, ka šoreiz tiesneši tiešām nekļūdījās, un visi kārtībā spēle tika apturēta, lai spēlētājs ar traumu var doties malā, un 3 minūtes 16 sekundes plus 3 saldumi. Kris Spīternieks atgriežās laukumā uz izšķirošajiem brīžiem Saldes komandā. Bet tikmēr Mārķis Svītols ar bumbu atkal lauzīsies līdz galam un tomēr atspēlēja atpakaļ un sots uzbrukumā bumbu pāriet atkal ar Saldes komandai. Jā, ļoti neveiksmīgs uzbrukums Latvijas universitātei, laika vēl it kā ir gan, vairāk kā 3 minūtes, rezultāts arī tikai mīnus 3, un es domāju, ka Latvijas universitātei būtu šobrīd tas laiks, kad likt lietā savu pieredzi, gan kā komandai, gan spēlētājiem, kas jau ir spēlējuši Aldaris Latvijas basketbola līgā. Nu, redzēsim, vai Saldus noturēsies līdz galam. Redzam, ka Jānis Līcītis ir devies arī uzbrukumā, bet Latvijas universitāte pārķer bumbā. Košiņš dodās uzbrukumā, bet neprecīzi piespēle. Spēle ar kāju Saldus komandai. Un
Bumba paliek Latvijas universitātei 21 sekundes uzbrukumā. 2 minūtes un 41 sekundes atlicis, ko spēlēt vismaz 4. ceturuļā. Pilnīgi reāls, protams, mums arī pagarinājums. Tā kā varam arī lielu un lielu interesi turpināt skatīties šo interesanto spēli. Tālmetiens neizk izgriežās tālmetiens Latvijas universitātei. Nikam Saknītim. Neveiksmīgs tālmetiens. Viņa kontā 6 punkti ar 2 atlaišanās bumbas. Tagad jau atkal Latvijas universitātē jācīnās aizsardzībā mājinieki. Straujiem soļiem devās uzbrukumā, tomēr noteikumu pārkāpums. Tieši Nikam Saknītim arī fiksēts šis noteikumu pārkāpums. Tā viņam trešā personīgā piezīme. Laukuma malā divas saldas komandas spēlētāji. Vienaugs Stašs saņem norādījumus no komandas biedru. Un varēs atstāties uz sodnotienu līnijas 2 minūtes 17 sekundes līdz 4. ceturtdaļas beigām. Iepriekšējā spēlē tieši Stašs bija ja nekļūdos jā, rezultatīvākais ar 14 punktiem. Šodien viņa sniegums ir daudz pieticīgāks, bet viņš redz, ka ir komandas biedri, kuri ir noskaņojušies, kuri var nešo šo smago nastu gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Tā kā viņš dara savus darbiņus, vairāk spēlē aizsardzībā, vairāk redzam uzkarina komandu. Un 4 punktu pārsvars uzbrukumā Latvijas universitātē, 4 punktu pārsvars Saldus komandai, mīnus 4 Latvijas universitātē, bet piezīme lietuviešu spēlētājiem Stašim. Un uz sodmetienu līniju stāsies Latvijas universitātes kapteinis Mārts Svītols. Man šķiet, ka Mārcim ar nerviem visi kārtībā, un te vajadzētu būt realizētiem 2 sodmetieniem un padarīt šo spēli interesantāku. Šobrīd ir Mārts Svītola rokās. Pirmais sodmetiens krīt grozā Mārcim Vītolam. Samazina viņš rezultātu starpību līdz 3 punktiem. Arī otrais ir precīz, kā jau Artur tu teici, viņš ir pietiekami. Nosvērts izšķirošajās brīžos, jo galotnē ir sākusies pēdējās 2 minūtes šajā spēlē. Un redzam, ka Mindaugas Stašis lēnām veido savu komandu, spēlēs ilgi, 10 sekundes ir uz uzrakuma laika tablo, 8-7, Stašis spēlē pats. Nē, tomēr atdod piespēli Jurim Patmalniekam, 2 sekundes, laiks tā kā mēs pa grozi būtu, un Jurim Patmalnieks līdzers sīkā un jāsēdījus punktus. Rivīnes eksplodē, plus 4 saldu, minūte 37 jāspēlē uzbrukumā Latvijas universitāte. Labi, Jurim Patmalnieks locīnās vēl viena laba epizode aizsardzībā Saldus komandai kļūdās Latvijas universitāte, un atkal Mindaugs Stašs šobrīd ar bumbu. Tur Jānis Līcīts grib gatavs salikt bloku, tomēr Stašs paciet līdz galam. Un tomēr fiksēts sots uzbrukumā, bet saķers kāju, esam redzot krampus ir Mārcim Vītolam, un kāds sāps ceram, viss būs kārtībā ar viņu. Nu, Mārcim Vītolam gan šajā sezonā, gan šajā spēlē ir ļoti daudz darba, viņš daudz pavada laiku uzbrukumā, un es domāju arī viņa fiziskajiem ķermenim, fiziski ir diezgan grūti izturēt, redzam, viņš sāpēs. Savilcis ir seju, pienākusi arī ir māsiņa, dakterīte. Arī Dimitrijs Brizgalovs ir turpat blakus palīdzēt komandas biedram. Nu, izskatās tā, kā tu teici, jā, ka sarāvis ir krampis. Nu, mēs ļoti ceram, ka ar Mārts Vītola būs viss kārtībā, gan šajā spēlē, gan, protams, arī šajā sezonā. Un lai Mārts Vītols atgriežas jau šajā spēlē laukumā, viņš būs ļoti noderīgs Latvijas universitātē, jo, kā zināms, bumba tagad būs Latvijas universitātē. Rezultāts ir tikai plus 4 priekš Saldus komandas, un uzvaru šajā spēlē var izcīnīt joprojām abas divas komandas. Jā, 1 minūte 18 sekundes atlicis līdz ceturtdaļas beigām. Protams, pārāk vēl teikt līdz spēles beigām. Cerams, arī ar Mārci viss būs kārtībā. Pēdējās norādes tiek dots no trenera puses. Jāsarauj gan labi, protams, mājinieki cenšas iepriecināt savus līdzjutējus, bet arī Latvijas universitātes spēlētāji noteikti gribēs atspēlēties un izraut uzvaru. Un redzam, ka spēlē bumbu ielidīs jaunais Kārlis Svečens. Diez vai viņš bija gaidījis, viņš droši vien bija gaidījis. Diez es tikšu laukumā šodien, dos man spēles laiku, esmu tikko no Farma kluba atnācis jaunais spēlētājs, bet redzam, ka minūte 18 pirms spēles beigām tieši Kārlis Svečens ir laukumā un arī no viņa būs atkarīgs, kā noslēgsies šī spēle. Ar bumbu Ingars Aizpurs, viņš atstāja Armandam Ošiņam. Armands Ošiņš veido savas komandas uzbrukumu, Niks Saknītis liek bloku, Niks Saknītis saņem
Dumbas 3 punktu metienu līnijas laboja nedaudz kļūdījos. Tas nebija Niks Agnis, tas bija Jānis Eiduks, kurš nerealizēja 3 punktu metienu. Un ātrajā uzbrukumā skrien jau Saldus komanda un Latvijas universitāte pārkāpa noteikumus. Tikmēr Ingaram aizpuram fiksēts ar noteikumu pārkāpums. Gulbens basketbola skolas audzēknis nav īsti apmienāts ar šo situāciju. Nedaudz diskutē par šo tiesnešo lēmumu, bet nu, situācija tāda, kad Stašis stājās uz sormitiem līnijas un iespēja viņam palielināt savas komandas pārsvaru jau līdz plus 6. 1 minūte un 2 sekundes līdz 4. ceturtdaļas beigām. Pirmais metiens gan nav šo lietuviešu leģionāram precīzs. Līdz šim viņš guvis 3 punktus, arī viena atlaksība un 2 rezultatīvas piespēles. Nu jau arī 4. punkts un pēdējā minūte ir sāksies šajā spēlē. Šajā ceturtdaļā es gribu piemudināt, jo spēle vēl nav noslēgusies. Kārlis Svečens kļūdās savā uzbrukumā, pazaudē bumbu, pats to tomēr izcīna, bet nu jau ir par vēlu. Un tas ir centra auts un bumba Saldus komandai. 5 punkti starpība. Un Latvijas universitātei nav neviena minūtes pārtraukuma, tā kā nāksies spēlētājiem pašiem tik galā. Redzam, norūpējies ir treneris Artūrs Visockis Rubens, ir vai nu jāpārder bumba. Vai nu? Nē, noteikums tomēr nepārkāp. Protams, nospēlēs cik vien var aizsardzībā līdz gala, mēģinās atbruņot. Tas gandrīz izdodas, bet tomēr piezīme Jāni Meidukam pret Edgaru Buļķi, kuram šobrīd būs jāstājās uz soda metienu līnijas. Un abu precīzu raidījumu gadījumā Saldus būs ļoti tū savai otrai uzvarai šo sezonu un pirmai uzvarai mājās. Jā, jebkurā gadījumā Saldus komanda šobrīd ir tuvāk uzvarai nekā Latvijas universitāte. Viņiem ir pārsvars, kas tūlīt var tikt palielināts. Tā arī notiek. Tā arī notiek Edgars Buļķis, būs savu 8. punktu šajā spēlē. Viņa konta arī 6 rezultatīvas piespēles. Ļoti produktīvs spēlētājs. Arī otrais sodmetiens ir precīzs. Plus 7. Saldus komandai vēlreiz. Arī izvēlās viņiem atņemt bumbu. Un, jā, un bumba atkal pāriet Saldus komandai, atliek noplādīt rokas. Dusmīgs Artūrs Visockis Rubens, dusmīgi neapmienāt reālu spēlētāju. Lūkā uzmundrināt liek savējos Saldus spēlētājs, savs līdzitējs. Aicinu atbalstīt 35 sekundes. Un var tikai iedomāties, kas notiks tribīnēs pēc 30 sekundēm. Skatītāji jau ceļās kājās atbalstot Saldus komandu. Ingars Aizpurs tomēr vēl pārkāpj noteikumus. Protams, spēle nav beigusies, kamēr spēle nav beigusies. Tāpēc arī 7 punkti teorētiski ir iespējami atspēlēt. Pamet garām 2 sodmetienus. Redzam arī lietuviešu spēlētāju Stašis uzkurina vienējos skatītājus, kuri pat aplaudē un bļauj viņa sodmetienu laikā. Taču strēlsē pirmo soda metienu, nu ļoti, ļoti tu savai uzvarai, savai otrajai uzvarai Latvijas basketbola līgā ir Saldus komanda. Redzēsim, kā Saša mēksies otrajā metienā, tas arī tas ir precīzs. Un man uzvēlēt no lielākajiem pārsvariem, kāds šajā spēlē ir bijis Saldus komandai. Pēdējās 25 sekundes. Laužās agresīvas priekš. Kārlis Večens, vai noteikti pārkāpums gan ir pret viņu. Un pēdējās 23 sekundes paliks Saldus komandai. Protams, ja Latvijas universitāte nesāsinās spēli, tāpēc to noteikums. Pirmais metiens nav precīzs un vēl, jo vairāk Latvijas universitāte attālinās no uzvaras šajā spēlē. Protams, pietrūkst Latvijas universitātes komandai vairāk vadošo spēlētāju. Un šeit arī noteikumu atvainojas minūtes pārtraukumu pieprasa. Pieprasa šķiet Saldus komanda jau šobrīd, jo Latvijas universitātē minūtes pārtraukuma vairāk nav. Un Saldus treneris ir ļoti, ļoti draudzīgs treneris. Viņš saka, mēs paņemsim arī nedaudz priekš jums. Treneri jums arī ir iespēja uzzīmēt savu spēles schēmu, bet, protams, es domāju, ka Saldus kā līgas jaunpienācēja, viņi grib pamēģināt varbūt pēdējo uzbrukumu. Treneris pasaka spēlētāji iedomājamies, mums ir -2 vai -3 rezultāts un izspēlēsim
šos pēdējos uzbrukumus, ir kā spēlē viss vēl izšķirtos, tas priekšdienām, priekš nākotnes, tas ļoti labi nostrādās, noderēs, tā kā šobrīd spēlētājiem ir jānoskaņojās, jāizpilda trenera dotais uzdevums, iespējams pēdējā uzbrukumā, jo jāspēlē uzbrukumā ir 23,2 sekundes, tas nozīmē gandrīz pilns uzbrukums, nu redzēsim, ko tad Saldus treneris būs sazīmējis saviem spēlētājiem, lai varētu izcīnīt šo uzvaru varbūt vēl pārliecinošāk. Tieši tā, pilnībā tev piekrītu. Saldus komanda ļoti, ļoti tuvu samam otrajam panākumam. Aizvadītajās un vēl sešās spēlēs. Ja pēdējās spēles bija piedzīvot zaudējumu. Bet tagad redzam kādu cīnes, par kurpinu cīnīties ar Saldus komandu. Un atkal gūsta divas punkts, jūs pat man liekas vēl viens. Patat bumbu un vēlreiz Jāris Līdz, kas vienkārši sabradā Latvijas universitāti. Pilnībā apmulsuši Latvijas universitātes spēlētāji. Viņiem pēdējais uzbrukums vēl šajā spēlē, bet Saldus līdzitāji sen skandēs Saldus 4 sekundes, 3, 2, 1 un spēle arī ir ar to noslēgusies 79-67 pārliecinoši beigās Saldus uzvar, protams. Līdz ceturtdaļas beigām pat visi gāja punktā. Tomēr Saldus Latvijas universitāte nebija gatava šajā spēlē izcīnīt. Tas ir redzot uzvaru, jo izšķirošajos brīžos pietrūk tieši izteikti līderi. Arī apskatījušos spēles statistikā redzam, kad īsti neatradās Latvijas universitātē īsts līderis. Jā, Ingram aizprams 16 punkti, kā uzņēmās viņš ir līderu lomu. Īpaši 4. ceturtdaļas sākumā, 3. ceturtdaļas otrajā pusē, tomēr ar to bija par maza. Mārcim Vītolam šodien 8 punkti. Arī pietiekoši redzējām, ka viņš 4. ceturtdaļas beigās pats satraumējās. Krampis izskatījās, kad bija Mārcim, bet nu... Bet pēc neilga brīža mans kolēģis intervēs Saldus komandas rezultatīvāk. Saldus komandas viena no līdriem Edgar Buļķa vārds viņam. Un tātad apsveicam basketbola klubu Saldus ar pirmo uzvaru mājās komandas kapteinis Edgars Buļķis. Ko tu var pastāstīt par spēli? Kāpēc izdevās tomēr salauzt, jo spēle gāja punkts punktā, pārsvars mainījās kā vienai to otrai komandai? Nu, bišķi pamainījām aizsardzību otrā puslaikā. Bišķi vairāk agresīvāk step-out taisījām uz Mārts Vītolu, atņēmām tur divas bumbas un varbūt tas arī bija tas lūzums, ka tieši Mārts izslēdzām no spēles. Nebija varbūt tik daudz, ja viņa trīnieki kaut kādu no apakšu viņš iemet, bet nu, nebija 20 punktu. Nu. Es domāju, ka tas bija galvenais. Cik ļoti deva uzvarā tieši skatītāju atbalsts, jo skatītāju atbalsts šeit ir fenomenāls? Nu, sestais spēlētājs. Nebūtu viņa, nebūtu uzvars. Ok, un tu kā jauniešu treneris arī paši startēji Latvijas jaunatnes basketbola līgā. Kā tev šķiet, ko dos šī spēlēšana Aldaras Latvijas basketbola līgā tieši jaunajiem, varbūt arī taviem audzēkņiem un citiem? Es domāju, jau dod. Jau var redzēt, ka vairāk bērni nāk uz treniņiem, ir lielāka interese tieši par basketbolu. Uzreiz lielāka atlases, varbūt arī kāds talants uzreiz parādās. Es domāju, būs tikai uz augšu basketbola saldu. Divas uzvaras sezonas šobrīd jau sākumā bija tas, ko bijāt plānojuši vai nebijāt plānojuši? Kā pašam šeit kā komandai? Baigi neplānojam, vienkārši ejam katrā spēlē cīnāmies pa uzvaru. Tā neko jau neādosim. Protams, tur Ventspils, Vefs, Valmier, Jēkabpils, tie, nu, citi līmeņi, bet ar pārējiem var spēlēt. Var teikt, ka maisam gals vaļā? Gribētu domāt tā, nezinu. Kā pašam par savu spēli, kā likās, kā nospēlēja? Daudz rezultīvu piespēļu. Jānis Līcīts šodien ļoti labi nospēlēja. Ne, nu varēja labāk. Bija uzdevums spēlēt uz garajiem meklēt viņus, jo viņiem centra spēlētāji viens reāli tikai ir un tas uzdevums bija tāds meklēt viņus. Kaut kas izdevās, kaut kas neizdevās. Var ir labāk. Ok, paldies, apsveicu ar uzvaru un tad tiekamies nākamreiz. Ar jums kopā bija Delfī televīzijā šodien. Es Artūrs Sportnovs un mans kolēģis Toms Marks. Tiekamies jau atkal kādā no nākamajām pārraidēm. Paldies un visu labu! Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons.
Škoda. Simply clever. Alus ar pārliecību. Jaunā Škoda Octavia. Kvalitātes un drošības etalons. Skoda. Simply clever.